Va bene. Esiet sveicināti. Jā, labrīt. Mums šodien ir svētki, bet ne jau tāpēc, ka ir piekdiena, bet tāpēc, ka šodien ir dzimšanas diena. Dzimšanas diena mums raidījumam, kā labāk dzīvot. Mēs esam ēterā 10 gadus un vēl maz drusciņi. Cik maz drusciņi Elis ir sarēķinājis? Jā, pavisam vienkārši 10 gadi un 3 dienas. Nu, jau mēs esam veci vai jauni, nu, to mēs sarēķināt. Es teiktu, ka tik jauni, vismaz mēs ar tevi, Elis. Sen neesam bijuši, jā, protams, jā. Nu, izņemot tos, kas ir 29. Februārī varbūt dzimuši. Jā, un svin savu dzimšanas dienu reizi, cik Dāni Jankalna, Elis Jansons, Loreta Bērziņa un ne tikai šobrīd Latvijas radio pirmajā studijā. Ļoti daudz viesu mums šobrīd arī. Jā, un pārmaiņas pēc mums var redzēt kvalitatīvi, es teikšu tādā... HD formātā. Jā, jaunā versijā ieslēdziet savus internetus, savus internetu ekrānus, un tad mums arī var redzēt... LSM.lv un, protams, arī Latvijas radio.lv, tur tajā mazajā lodziņā mēs arī esam redzami nevis no savās ierastās trešās studijas, bet arī no šeit firmās. Jā, mēs esam lielajā Latvijas televīzijas pirmajā, Latvijas radio pirmajā studijā ar koncerts līdēli, kas gan ir apsets, pēc Elis nevien viena akordu. Akordu nospēlēt, bet tas nekas. Jā, mēs varam dalīties ar nu, citu informāciju, ja ne ar tādām skaistām mūzikas skaņām. Nu, piemēram, ko tad mēs šais 10 gados raidījums lokā labāk dzīvot esam paveikuši. Mums ir bijis, ir saskaitīts 7300 raidījumu viesu. Nu, tad iedomājoties Arēnu Rīga un tāda normāla Rīgas nevienā hokeja spēle, vidēji labais apmeklējums, visas tribīnas ir pirms tikai raidījumu, kā labāk dzīvot viesiem. Nu, liekas, tas ir iespaidīgi. Ēterā kopskaits 4231 stunda. Ārprāts, man iedomājoties, un radio klausītāji to ir klausījušies šīs 4231 stundas. Jā, un jūs klausieties vēl un vēl, un paldies jums par to, un mūsu lepnums un prieks ir par faktu, ka mēs esam viens no trim klausītākajiem radio raidījumiem, ne tikai Latvijas radio, bet vispār Latvijas radio. Un pavisam šobrīd mūs nedēļā noklausās 110 apmēram tūkstoši, varbūt pat 112, nu kā kur nu, kā nedēļa, jā. 112 tūkstoši iedomāties, tās ir trīs pilnas dziesmas orķestrāzes, gan ar koristiem, gan ar klausītājiem. Jā, un es domāju, aplausi mēs visi, kā to esam pelnījuši. Paldies, jo arī viesi nodrošina to, ka klausītāji mums klausās, un pirms ar klausītājiem par to liels paldies, ka mums klausās. Man jāsaka, protams, ne jau mans un Elvi nopelns tur tikai ir. Raidījuma idejas autors un pirmais vadītājs kopš pirmās dienas ir Haralds Burkovskis. Harald. Jā, sveiki. Man vienmēr vadījus pārliecība, ka cilvēkam ir pienākums būt laimīgam. Aha, un tu izpildi. Es to izpildu, jo pienākums būt laimīgam ir turēt aknu kārtībā, aiziet, piedurties, tomātiņus izaudzēt. Nu, tas tā referējot par viesam, kurus es tā uzreiz atpazīstu. Turēt kārtībā čiekurveida dziedzer, kas atbild par gaismu. Jā, Kristiāna Lapiņa man piebildīs. Es turu šo tēzi spēkā, cilvēkam ir pienākums būt laimīgam. Jā, nu lūk, un ar šādiem skaistiem ievadvārdiem mums pēc kādu laiku šim raidījumam pievienojas arī Māris Solte, kurš gan arī... Kurš kaut kur ir, mēs Es būtu studijā, bet nav... Bet studijā mums ir ģirts šos, ne ģirt. Nu, 2010. gadā septembrī vadīja raidījumu. No maliņas? Tā nav maliņas, es nezinu, kaut kā tā īpaši, kaut kā tāda specifiska sajūta, vai... Tas vienīgs jau tepat vien ir. Jā, bet ir kanāli, viņš tur viss tur notiek, un tie ciemiņi jau vēl lielā mērā nemainās, jāsaka. Ja izklausās, ka tev ar tiem pulkstenis deviņiem mošanos, nu, vienmēr ir bijis drusku padrūti, jā? Kas lūdzu? Deviņus no rīta tev ir bijis viegli pamosties, vienmēr lai vadīt raidīt savu. Es nekam, tas vakar būs nakts cilvēks vairāk, tā kā man ar to rītu, tā vienmēr ir grūti, un salīdzinuši tā vispār saistībā ar to, ar ko es šodien nodarbojos, tad arī šis rīts man tomēr, faktiski arī kopš ētēra, kas bija aizvakar, tas tā bija tā atgriešana. Grūti, jā. Nu jā. Izturība tev. Smaidīgs, bet mierīgs arī tāds raidījuma vadītājs, kā labāk dzīvot ir nepieciešams, bet kā labāk dzīvojuši ir vadījuši arī Mairitas Notiņa, Sandra Kropa un Anita Toma un Kārlis Dagils. Un pat mūsu Loreta Bērziņa. Tad, kad es drusciņu nesabojos, jāatzīst, biju vainīgs, pirmajā stundā nevarados uz raidījumu, kā labāk dzīvot ēteru, tad Loreta droši pārņēma raidījumu vadības grožu, ne tikai kā producenta, bet arī kā raidījumu vadītāja. Nu, Loreta, noteikti, bet nu, kādā ziņā laikā tik daudz cilvēku pa brīdim ir vadījuši to raidījumu par ārprāts, jau sanāk, ka ik viens var vadīt, kā labāk dzīvot. Nu, varbūt, ka vienu raidījumu var nevadīt, bet vēl var nevadīt to gadiem. Tas ne, labs, ik viens var, bet ik vienam nesanāk, ja vai vismaz nesanāk tik labi. Nu, tā. Un tagad mums ir... Mēs esam sazinājušies ar mūsu Valteru. Valter, labrīt!
Ja Valters Krauze arī viens no raidījuma vadītājiem sāka vadīt raidījumu 2011. Gada augustā, un paldies, Valter, ka tu izšķīries par labu kādam citam vizuālākam medijam televīzijai, jo pateicoties tam, ka tu aizgājies televīzijai atpakaļ, kad atbrīvojās vieta, man tā bija, vai ne? Jā, tukši nepaliks, vai? Tā bija, bet es tur absolūti nebija pie vainas, bet jums atkal es gribu pateikt, ka šorīt man ir maza balta skaldība, bet labprāt stāvētu jūsu vietā smokingā. Jā, man blakus mums, nu, kāpēc mūsu vietā, bet Valter, nu, tev ir sapiet slimība. Līdz ar jums, teiksim tā. Jā, slimība tev ir pieveikusi, jā. Tā gan ir noticis vakardien raidījumu novadīju, cīnījos, bet neesmu tik labā formā, lai šodien vēl kādam viesim uzlaistu savus vīrusus. Zini, kas tu turies labā formā mājās, raidījumu gaitā. Paldies! Es skatos milzīgi sveicieni Kristiānai Lapiņai, kas bija mana pirmā viešņa manā pirmajā raidījumā, un faktiski visu šo raidījumu arī izvilka. Sveicieni Kristiānai! Nu redz, katram noteikti no mums ir savu mīļākie viesi. Kaut gan es uzreiz teikšu, visi viesi, kas šeit šobrīd ir un kas ar mani runājuši, jūs esat mīļi man. Paldies! Jā, un man jāteic, visi viesi, kas mums šeit ir, dziedošie viesi arī kādreiz ir dziedājuši, nu gan ierakstā, nevis tieši ētrā mūsu raidījumā. Un tagad mums būs viena muzikāla, es neteikšu pauze, mums būs priekšnesums muzikāls. Tā ir grupa ar tādu ļoti interesantu nosaukumu. Jā, kā Jānis Cīrulis un Ziedons Cīrulis dziedās un grupu sauc. Kā kas tev sauc? Par daļu? Kas tev pateikšu, par daļu? Lūdzu. Sēžu izguvējies, lai laiks un domas skrien, kā gribu aizlaisties ar saviem rīta putniem. Atsver logu vaļā, atsver logu vaļā. Rakstu pirmo burtu, varbūt paveiksies, jau ir pirmā rinda. Diena izdosies, kāpēc ir tāds klusums, kāpēc ir tāds klusums, kur ir palikuši mani rīta putni. Atver logu vaļā, atver logu vaļā. 2, 3, 4, rozēs aplaistītas, suns ir nobučots. Romāns tuvu beigām, punkts tik jāpieliet. Atkal jau tas klusums, atkal jau tas klusums, kur ir palikuši mani rīta putni. Atver logu vaļā, atver logu vaļā. Kur ir mani putni? Kur ir mani putni? Kur ir mani putni? Ska, rekordie ir! Atver logu vaļā, atver logu vaļā, atver logu vaļā, atver logu vaļā. Kas tev par daļu? Es ar citu puiši, jūs zināt, ar ko parasti sāks raidījums kā labāk dzīvot? Ar logu atvēršanu, es jums pateikšu uzreiz priekšā. Jā, jo ļoti rītīga dziesma šī bija, bet vispār Elma, man šiem puišiem ir bail uzdot jautājumu, jo jūs taču uz jebko varat atbildēt, kas tev par daļu. Ne? Tas latvijas nosaukums. Bet viņš nosaukums liek par sevi runāt visu laiku. Viņš vienmēr iegrūž ļoti nepatīkamās situācijās. Nu, jūs esat te divus skatus, divi cilvēki arī ir grupa? Jā, protams. Tas nav duets? Mēs jau esam grupa šobrīd. Jā, jā. Mēs jau esam vekokāls, jā. Piepulcējuši mūsu. Mēs jau parasti divo tā nespēlējam, mēs atnākam te grupa. Nu, jūs paši klausieties radio. Mēs radio ik pa brīdīm jūs dziesmas dzirdat. Dzirdam. Mēs esam tik veci, ka mēs klausamies radio, jā. Jūs tiešām vecumam tur ir nozīme? Es nezinu, pieradumam. Pieradumam. Es varu apliecināt, jā, un cilvēki arī klausās radio. Un kopumā skatoties uz jums, nu, tā neliekas, ka
ļoti veci jūs būtu. Nē, mēs esam ļoti, ļoti jauni. Nu jā, tieši tā. Nu labi, vai jums ir svarīgi, ka dziesma ir noskanējusi rādio? Nu jūs rakstīja dziesmu, nu agrāk tas bija svarīgi, kāds šobrīd? Protams, protams. Nu. Autortiesības saņemsit, ja? Jā, nē, tas jau ir jā, tas jau, protams, bet, nu, a kā tad mūs, pie mums mājās var dzirdēt neviens? Nu, straumēt, lejup internetā, YouTube'ā un tam līdzīgi. Bet patiešām man tā interesē, jūs reģistrējat, nospēlēja, Latvijas rādio nospēlēja, SVH nospēlēja? Jā, protams. Tas ir tomēr svarīgi. Tas ir svarīgi, tāpēc, ka, nu, tad dzird. Nu, nu tu ieliec kaut kādos tīklos, nu, tev tikam tā ir jāpasaka, ka kaut kas tāds jāklausās, vai ne? Bet, nu, kā tu tur tīklos tā pateiks, vai nepateiks tīklos? Ko, puiši, es jums novēlēšu, lai jūs iekļūstat pēc iespējas vairāk arī citu radiostaciju playlistēs. Un, lai jūs nokļūstat tīklos un uzkavēties tur maksimāli ilgi. Un atrodiet atkal sev jauns biedrs, ar ko cīnīties tālāk, un jauns hits, jā. Jā. Paldies jā. Jums! Nu, grupa, kas tev par daļu, diezgan atsaucīga par spīti nosaukumam, man jāsaka, jā. Liels paldies, protams, ka viņi bija tik atsaucīgi, ka ieradās šeit no rīta uzspēlēt, jo mūziķi jau parasti saka, no rītiem tā balss tik izcili neskan. Nu, bet rīts varētu sākties ar labu piena glāzi. Piena glāzi, nu kafijas krūzi. Tāpēc pienpūļi jūs arī sapratīsit, jo faktiski viena no tām tēmām, par ko mēs esam sākuši runāt pēdējos gados, ir bioloģiskā lauksaimniecība. Jā, bet vēlreiz ir arī cits tēmas, kas uzspridzinē. Nu, bioloģiskā lauksaimniecība, kā vajag saimniekot ekoloģiski vai tradicionāli, tas uzspridzinē. Kas mums vēl parasti uzspridzinē? Nu, ir gana daudz, mēs pat varam runāt tikai par sirdslietām un par tas uzspridzinē. Sieviešu tiesības uzspridzinē. Jā, tiešām. Jā, par jūtu dzīvi. Man nekad nelaiž par tām runāt. Jā, tāpēc, ka par jūtu dzīvi parasti zvana vīrieši, kad mēs runājam par jūtu dzīvi un sieviešu tiesībām, mums regulāri ēterā atskan vismaz manās ausīs. Speciāli nobrauc ar mašīnu malā, lai jums piezvanītu. Man ir ko teikt. Nu, ir ko teikt jā. Cilvēkiem, jā. Nodokļu mantojums dzīvnieku uzspridzinēt. Tā vienmēr un, protams, ļoti daudz komentāru un jautājumu. Un, protams, arī ekoloģiskā Nu jā, un tāpēc mēs ejam arī pie tiem, nu, kas mums ir tie ekologi negluži, bet ar bioloģisko lauksaimniecību gan nodarbojas. Un šobrīd Gustavs Norkāklis. Gustav, labrīt no rīta. Labrīt, labrīt. Viens no burvīgākajiem raidījumiem, kas mums bijis ir radio ēterā, bija no Gustava saimniecības, kur mēs aizbraucām uz Latgali. Ah, nu labi, labi, piecelsimies, jā, labi, lai tā būtu. Joprojām, vispatīkamākās atmiņas, peldi vakarā, peldi no rīta, septembrī, nekāda problēma augstā ūdenī. Kur varbūt... Elvi, peldēju es nevis tu. Es peldēju vakarā, tu peldēju no rīta. Jā. Ah, pareizi. Jā, jā. Gustav, nu, pirmkārt, jau es redzu, sāku ar to pienu, un redzu, jauns pilnīgi pētījums briti izdarījuši, ka bioloģiskais piens ir krietni labāks par konvencionālo. Kā tā? Tur jau nevis kā tā, bet tur nebija šauba, tas jau tā bija, tikai vienkārši laikam vajag, lai nebūtu tas sprādziens ētrā, vajag, laikam, vajag būt, lai tā, ka, lai zinātnieki pierāda, tad jau vairāk tic, ka tas ir patiešām tā arī ir, un tā arī ir, mums par to nebija šauba, ka tas ir labāks. Bet kā tad tas izpauž, tas labums? Tas labums neizpaužās tā, ka tur vienā dienā iedzer pienu uzreiz vesels un tu esi tā, bet tas, ja mēs tā domājam, kā labāk dzīvot ilgāk, tad ir tas efekti dos. Ilgākā termiņā. Bet pagad, nu, vai būs tā, ka, ja pieņemsimies, aizbraukšu atkal pie tevis un noķeršu kādu tavu govi un ātri teikšu tagad izslauc un es tagad dzeršu, nu, tad nebūs nekāda efekta. Nu, droši vien jau tā īsti nebūs, jā, bet tāpēc es aicinu braukt biežāk, vairāk, iet uz laukiem dzīvot, uz tīriem laukiem, kur viss ir dzīvs, un tad arī būs labāk dzīve. Nu jā, kā labāk dzīvot atbilstoši tādām zaļām idejām un kā to sabalansēt ar to tradicionālo vai konvencionālo lauksaimniekošana, nu tā tiešām, kā labāk dzīvot ēterē, tāda fundamentāla tēma, un vēl divi cilvēki, kas regulāri ir nākuši mums komentēt šos jautājumus, ir Jānis Brizga un Liena Brizga, un tad jūs abi esat gan kā ģimene, gan kā zaļie, droši vien dzīvojuši kādu laiku, otrpus okeānam Amerikas Savienotajās valstīs, vai tur arī cilvēki tikpat nopietni par šīm lietām domā? Es domāju, ka ļoti daudz cilvēki arī citās pasaules malās domā par šīm lietām. Ir sevišķi jau, nu, tā, tajās, kur tā daba jau ir tik tālu degradēta, un ka tur ir jāsāk domāt. Man liekas, mums brīžiem liekas, ka mums jau viss ir tik zaļš, un kāpēc mums par šīm lietām domāt. Jā, bet tiešām, kāpēc, Jāni? Kāpēc? Viens tas iemesls varētu būt, lai nenonāktu tādā situācijā, kad mums, nu, tā kā daba pati sāk spiest, vai ne, par to domāt. Un laicīgi aizdomāties otrs varbūt arī tas, ka, nu, tā kā jau iepriekš mēs arī runājām, ne, ka principā jau gan tā bioloģiskā lauksaimniecība, gan citas vidas lietas ir, nu,
labas mums pašiem arī pašlaik un šodien. Jā, es zinu, ka tām vidas lietām un tām ekoloģiskajai saimniekošanai daudz skeptiķi parasti atrodas, kas kaut ko grib pateikt. Bet tagad pasakiet, nu, man un varbūt skeptiķiem, kā tad izskatītos pasauli, ja sākot ar rītdienu vai varbūt ar šodien 2011. Viss tikt sakārtots tieši tā kā tādiem zaļajiem, ekoloģiski domājošiem vai bioloģiski domājošiem cilvēkiem patikt vislabāk. Nu, kā mēs dzīvot, kā tā pasauli izskatītos? Labrīt. Tā ir Liena Brīzga, kurai vēl nebija iespēja pateikt labrīt. Vispirms es gribēju pateikt paldies, kā labāk dzīvot par to, ka tiešām mums tā bioloģiskā tēma ir bijusi kopīga un mēs tik bieži esam tikušies un tiešām tas uzspridzina ēteri, jo tas ir, nu, pēdējā laikā runāt par bioloģisku pārtiku ir apmēram tāpat kā runāt par politiku vai par gejiem vai par kaut ko tādu. Bioloģiskā pārtika un homoseksualisms, tas gan ir labs. tas reakcijas ziņā ir līdzīgi. Bet, ja mēs domājam par to vīziju, kā būtu, ja tad visa pasaule būtu bioloģiska. Viens ir tas, ka tā, mums tā ir vīzija, bet ir viena valsts pasaulē, kur tā tas tiešām notiek, tā ir Butāna. Butāna, bet televīzija viņa pirms dažiem gadiem tomēr jau ievies oficiāli, tā kā arī viņiem iet uz galu visa tā lieta. Un ir arī Dānijā, ir tādi plāni, un arvien vairāk zinātnieki pierāda, ka tas ir arī iespējams... Ražas apjoma ziņā, ka nav gluži tā, ka ja visi būs bioloģiski, tad mēs izmirsim. Bet es domāju, ka ja mēs dzīvotu, ka bioloģiskā lauksaimniecība nav vienīgais, tieksim, tas veids, kā dzīvot visiem labāk un kā izglābt pasauli, ka tas ir, tam ir jābūt kompleks ar citām lietām, piemēram, neizmest pārtika, ko mēs pērkam. Tad es pirktu mazāk, lai visu var apēst? Pirktu mazāk, lai visu var apēst. Drošain, ka vairāk arī, nu, mēs kā mammas, kā saimnieces, mēs vairāk plānotu un domātu, kā kurā dienā ko dot ēst, un lauki noteikti būtu daudzveidīgāk par to Gustavs došu vien labāk nokomentēt, jā, jo bioloģiskajos laukos ir daudz vairāk nezālīšu, kukainīšu un visu kā smukāk. Tā. Mums ir pievienojās raidījumu, kā labāk dzīvot vadītājs, kurš 2010. Gadā iestājās te tajā spēlē Māru Solti, nu tagad jau vada tāds, kā labāk dzīvot. Joprojām vadījās. Nu kāda vāra tava vīzija, kāda izskatītos pasauli, mēs tādā zaļā un ekoloģiski apzinīgākā veidā sāktu pēc divām stundām, teiksim, tur pusdivpadsmitos dzīvot? Mums būtu daudziem jāsāk daudz ko darīt, ko mēs nekad neesam darījuši. Kas tad man tais pusdivpadsmitos būtu jādara? Te būtu jāiemācās saglabāt ķiplokus no rudens līdz šim brīdim. Es ka sprotu. Kāpēc guļamistabā man būtu pagrabs? Man jau ir pagrabs. Un tātad tev guļamistabā pa karstu ir, lai tu varētu labāk dzīvot. Tad tu gribi teikt, ka cilvēkam ir jāguļ pagrabā, lai viņš dzīvot labāk? Ir tas tosts par sievas mātēm, ka viņš jāglabā kā rozes līdz kaklam ūdenī un pagrabā vēsā vietā. Labi, tad gadījumā kā tev būtu jādzīvo par sevi un sievas māti, es sapratu. Nu, es jau cenšos, un tas progress ir tas, kurš stumi mūs it kā tajās modernajās ritēs, savukārt kaut kāds iekšējais. Nā, laikmet cilvēks saka, pagaid, bet ja izslēgs elektrību un Wi-Fi beigsies, kā tad dzīvos tu un tavu bērni? Un tas ir faktiski tas, ko tu jādomā, vai tu gribi viņus audzināt tā kā atpakaļ gaitā no tām vecajām ritēm izejot, vai ļauties tai modernajai pasaulē un skatīsies, kur iznesīs. Nu, tas ir interesants jautājums. Gustavs, tāpēc ir tā, kā Mārsa. Jā, ka tas viens otru izslēdz, vai traucē viens otram? Jā, traucē jau droši vien, bet dod kaut kādu arī pozitīvu efektu, bet par to, kā varētu izskatīties, ja mēs tā būtu tādi videi draudzīgāki. Tas pilns pierādījums ir, kā tu, Elvi, juties pie maniem, kad biji atbraucis saimniecībā, pat uz vienu dienu. Tā arī būtu. Biks nost un nezirā iekšā. Uzreiz. Jā. Ne, bija tā, pie gaļas... tā bija laimīga diena tāda, bija labi. Pie gaļas lopiem, kad tu ies ziemā, ka viņi tur stāv kā 40. Kūtī, tu uzreiz paliec mierīgāks nekā noskatoties ziņu raidījumus. Tad jā. Man pagrabs tev kūtī pie lopiem. Un vismaz trīs gotiņas turpat labs. Dzīvoklī gotiņas un apakšā dzīvojam pagrabā, jā, apmēram tā. Nu, skaisti. Varbūt Jānim arī par to labāko dzīvošanu harmoniski līdzvarotā pasaulē kāda ideja ir, ko tad mēs varētu sākt pēc tās pusotras stundas. Skaisti noteicu to laiku, kad mēs sāksim. Es domāju, ka tās liela daļa no tām vidas problēmām ir saistīta ar to, ka mēs lietojam pārāk daudz viskaut kā un atteikties no daudzām lietām būtu par labu mums pašiem, tīri, nu, garīgi, bet arī videi noteikti. Nu, labi, tad pēdējais jautājums, lai jūs nomocītu galīgi, kā jau tas tajos garos ētros notiek, labi, no kā tad katrs no jums ir gatavs, mīļie bioloģiskās tēmas risinātāji šobrīd studijā, no kā katrs no jums ir gatavs atteikties par labu tai labākajai dzīvei? Jā. Viens atteikums. Viens atteikums, mazāk ēst.
Tātad, labi, par to Gustavs gatavs mazāk ēst, Liena. Mazāk iepirkties vispār kopumā. Katru reizi kaut ko pērkot, padomāt, vai tiešām man to vajag. Tā, labi, Jānis. Nē, es dzīvnieku izcelsmes produktus. Aha. Tas jau notiek, jeb tas vēl plānā? Tas notiek, jā. Aha, nu, un tad galu galā Māris? Es būtu gatavs atteikties no kaimiņiem, tiem, kas dzīvo galvā un tie, kas dzīvo blakām. Ļoti egoistiski atteikšanās. Tādā veidā tu vienkārši pie kaut kādām domām var nonākt, ka tev neviens neraust. Nu labi, tad mēs liksim tev mierā, mēs atkāpjamies Elva ar mikrofoniem no Māra Oltes. Un no dodamies pēc citiem mikrofoniem, jā. Brizgas, un no Gustava Norkārkļa un dodamies tālāk kāda zaļa sauras virzienā. Jā, un, kurš tā klusi sēž maliņā. Klusi šobrīd. Sēž maliņā un es skatos un domāju, nu tā kā raidījuma vadītājs arī līdzīgi kā mēs. Tikai strādā vakarā. Tikai strādā vakarā, bet arī tā kā šoumens un tā kā komponists un tā kā dziedātājs. Jā, mēs pie tevis virzāmies. Un vispār jau viņam vajadzēja būt nepat ne pagrabā un ne pie lopiem, bet tā kā zaļā pļavā, bet re, ka ir atnāca uz studiju. Nu, kas tad tas ir? Uzmini, nu? Es tik domāju, kāpēc man jābūt zaļā pļavā? Mans vārds ir Ingu Sulmanis. Tāpēc, ka tu koncertē dabas koncertzālē? Nu, tas gan jā, tur es... Tas, jā, pareizi, varbūt, ka es esmu... Sajaucis, jā, rīt ar vakar, jā. Būs jau labi, šoreiz kā labāk dzīvot, var arī zaļu pļāvu uzburt koncertzālē. Būs jau labi, būs jau silti, birs no gaisa balta milti. Priecīgs ziemsāks vienmēr, cikot, jā, labi. Tev nav pavasarim atbilstoši kāds pantiņš, nu kā šoumeniem, es taču tev arī tā pieteicu. Tas ir šausmīgi, tas tāpat kā runāt par, kas ir laime, vai ne, vai atbildēt jautājumu, kā labāk dzīvot. Tas ir tik neiespējami pavasarī uztaisīt pantiņu, ka visu laiku pantiņi skan pa galvu. Labi, nu labi, Zaļš, tu estrēji to savu dabas koncertzāli, bet Elvin... No manajā dabas koncertzāli. Mūsējā. Jā, arī. Katrā gadījumā, dāmas un kungi, Ingu Sulmanis, lūdzu, vētrainā aplausa zālē. Es gan tikko iedomājos, ka par laimi varētu atbildēt. Es ieraudzīju Danilānu kungu un es iedomājos, ja mans kuņģis darbojās labi, tas nozīmē, ka maza laimīte arī šajā dienā ir. Jautājot, ka man jautāja, ko es spēlēšu, atbildes nebija līdz šim brīdim, un mana kolēģa pačukstēja priekšā, to arī spēlēšu. Kāds vīrs teica man, liec mieru šai dienai, Piesēdies klāt, nedomā vairs. Kāds dīvaini šis vīrs, iedomājos. Viņš pasmējās un domīgi teica, Varbūt, ka tā svaigs neskrīt nospēlē man, kā lietus līst, nospēlē man, kā svaigs neskrīt. Nospēlē man, kā lietas līst, nospēlē man, kā zvaigznes krīt. Klusēja ilgi, iedzēra vēl, skatījās tālu, kaut kur prom, kāds dīvains šis vīrs, iedomājos. Viņš pasmējās
domīgi teica. Varbūt, ka tā svaigs neskrīt no spēlēm man, kā lietus līs no spēlēm man, kā zvaigs neskrīt. No spēlēm man, kā lietus līs. No spēlēm man, kā zvaigznes krīt. No spēlēm man, kā lietus. Nospēlē man, kā zvaigznes skrīt. Nospēlē man, kā lietus līs. Nospēlē man, kā zvaigznes skrīt. Kāds vīrs teica man, liec mieru šai dienai, piesēdies klāt, nedomā vairs. Ak, vai Ingu, cik tas bija skaisti, paldies tev! Paldies, kas bija vārda autors? Vispār tas ir vienīgais Aigara Vojtiša dzejolis, ko viņš ir uzrakstījis, un man liekas, ka labi sanācis. Ļoti labi viņam ir sanācis, bet vispār klausoties, es tā atcerējos, ko Kris Martins no Coldplay teica, viņš teica, ka visas ļoti skaistās dziesmas ir lēnas un varbūt pat mazliet skumjas, man ir jāpiekrīt, ļoti skaisti. Tas ir, ko tagad dar mūsdienās, ka tām lēnām dziesmām pieliek ātrus ritms klāt, un tas reiz tagad mūsdienīgāks, kā? Nē, es nezinu, vienkārši bija skaisti. Labi. Es skatos uz tādiem zaļiem, skaistiem, uzdīgušiem zaļumiem, ko te mums ir atnesuši mīļie studijas viesi, un es domāju, nu šī dziesma, ko tu dziedēji, labi skan gan tādā zaļā zālē, gan studijā, gan jebkur, bet nu tā kā pietuvojoties atkal. Man kaut kur par to, ko jūs runājāt par to zaļo domāšanu, man likās tā, un ar muziku esot tā. Ja tā dziesma skan visos apstākļos, ar jaunām aranžijām, uz lielām skatuvēm un arī pie ugunskura, tad tā ir dziesma. Man liekas, tā ir tā biodomāšana muzikā. Ah, nu skaisti, klausies, bet tu tādi pie tādas biodomāšanas vai zaļākas domāšanas dzīvē arī pieturies, piemēram, dārzs tev ir pašam? Ir, bet laika nav. Es spļauju, teiksim, to, ko es varu nopļaut. Tu daudz vai nezāles, jā, es saprotu. Man patīk nezāles. Kas varbūt skaistāks par to, es ar viņām nezāles neiznīkst, jā, joprojām. Viņas neiznīkst, bet es, jā, es, man ir viss kaut kā zaļuma man apkārtie, bet man mežs ir, tas ir pats galvenais. Nu, Ingu, nu, paldies tev par šo dziesmu, audzē nezāles vai meži, bet raksti tikpat smugas dziesmas. Paldies, Ingum, bet, protams, ka mēs ejam tālāk, un šobrīd mēs atrodamies pie trim dāmām, Elga Bražūna, Maruta Kamīnska un Vija Rožkalna. Labrīt, dāmas! Labrīt. Un, viens no lielākajiem fenomeniem raidījumā, kā labāk dzīvot, ir tas, ka līdz, ko mēs runājam par puķiem, dažādiem augiem un tā tālāk, klausītāja interese ir milzīga. Kā jūs to izskaidrosit? Es domāju, tas ir ļoti loģiski, jo katrs latviets ir dārznieks. Pilnīgi viņš pilnīgi, domā, ka viņš ir, bet... Viņš domā, ka ir, jā. Nu, tāpēc klausās raidījumu, kā labāk dzīvot, ļoti labi. Vēselē un sirdī noteikti ir. Vai vienmēr sanāk, tas ir cits jautājums. Un, nu, parasti saka, ka pēc gadiem 40 visi latvieši kļūst par dārzniekiem, bet es gribētu arī aicināt šobrīd, es ļoti lepojos, ka es mācījos Bulduros un arī aicinu mācīties jauniešus mācīties uz Bulduriem, jo šobrīd man personīgi ļoti pietrūkst palīgi, tieši jaunie palīgi kā dārznieki. Varbūt, ka vajag jauniešu pēc 40 aicināt, tad mācīties Bulduros. Arī. Tas viss iespējams, jā. Es domāju, ka vienkārši klausītāji grib sākt dienu ar tādām labām domām par augiem, un katrs domā, ka nu tagad es tagad beidzot izravēšu varbūt to dārzu, varbūt es beidzot iesēšu kaut ko, nu, tas tāds labs dienas sākums ar augiem, ar šo tēmu.
Jāsapzīst, bet tām nezālēm, Ingas arī tās nezāles kaut kā pieminēja, un Elvis, un es... Zaļa arī pieminēja nezāles. Zaļa arī pieminēja nezāles, un tad es domāju, tās nezāles jau katram, kas iedomājas, esam dārzkopis no sirdi grauži, vai ne, ja nav izravētas. Ir kāds, nu, daudzums, ko drīkstam atstāt, pirms sāk graust? Vai ķīmīgāžam? Nu, vajadzētu visu tādā iekšējā komfortā darīt. To jau tad, man liekas, daktiri var apstiprināt. Tad nevajag pārcensties? Nu, jā, nu, nevajadzētu, jā. Ar muguras sāpēm beigt, nevajadzētu, laikam. Bet, dāmas, nu, mums ir tāds jautājums, nevienu reizi uzdots arī par to, nu, cik daudz mums to zaļo domāšanu vajag arī dārzā, jā, jo ir jau dažādas ķīmijas, ir minerāla mēsli, ko mēs itin labi varam likt virsotiem pašiem tomātiem, Elga arī savu laiku teica, nu, kas vainas minerāla mēsliem? Saprātīgās devas. Jau, ko tad tas saprātīgā deva nozīmē? Nozīmē, jā. Man liekas, pats grūtākais, kā labāk dzīvot jautājums, kur sāks saprāts un beidz saprāts un sāks neprāts? Ja mēs ar augu esam kopā auguši, kā teikt, mēs viņu esam vērojuši no sēkliņas iesēšanas visu laiku, tad mēs jau viņu redzam un saprotam, kas augam šī brīdī ir vajadzīgs. Vai mēs varam iztikt tikai ar zaļmēslojumu, vai mums tomēr, kurā brīdī ir jāpiedot kāds minerālīts. Tas pats, kas mums vitamīni, ne jau mēs viņu sēdam ikdienā, bet pa laikam tomēr kādu iemetam mutē. Profesoram Danilanam noteikti būtu cits viedoklis. Es tagad atkal skatos, vai sprādziem bīstam situācija veidojās vai ne. Mēs jau tad pasludinājām, ka starp konvencionālo un ekoloģisko saimniekošanu parasti rodas sprādziem bīstam situācija. Kāda vēl te mums ir viedokļi dārzkopiem par to samēru? Es, protams, esmu vairāk par bioloģisko, bet nu ir reizes... Nu, kā saka slinkie dārznieki, nu, kad, nu, ko darīt? Nu, tad labāk, lai tas augs apēdz vismaz kāds minerāla mēslu, un lai viņš aug un ir tā raža beigās. Bet es piekrītu un zinu, ka var arī izaudzēt bioloģiski. Nu, es esmu pa demokrātīvi. Dari, ko gribi, jā? Ko jums lūdzu? Te jau anarkija sanāk. Augus siltumnīcām dari, ko gribi. Bet siltumnīcas, kuras pārstāv es, nu, tur, diemžēl, nevar darīt, kā grib. Iznāks savādāk švaki. Bet, starp citu, kāds ir jūsu profesionāli viedoklis par visiem tiem latviešiem, kas ir vai iedomājas, esam dārznieki pirms vai pēc 40? Jūs domājat, jā, saimniekojat ļoti forši, vai domājat, nu, ko jūs tur ķēmojaties? Atnākat pie viena liela, normāla saimnieka, nopērkat labu audzētu produktu un beidziet tur mērkaķoties. Sākt nekad nav par vēlu. Bet konkurence, ko visi sāks audzēt lielos apjomos? Tad jau pazudīs tas mirdzums acīs un tas fantastiskais, tas... azarts, ar ko cilvēki atnāk uz dārzniecību un uz dārza centriem. Jo tā ir arī tāda meditācija. Ja cilvēks pats aiziet savā dārzā, parušinās viss dienas stress, noņem, es domāju, nu, burvīgi vienkārši. Galvenais, lai tā dobīta būtu, ja? Jā. Nu, jā, pat nevajag lielu citreiz, pietiek ar mazu. Nu jā, skatās, sēžat, jūs te trīs skaistas gudras dāmas un esat profesionāls dārznieces, un tad nav tā, ka tad, kad tas darbs kļūst par... Kad ir tas, kas prieks kļūst par darbu, tad tas mirdzums acīs tā kā pieklus, tā kā apdzies, tā kā jādadzina speciāli. Es domāju, noteikti, nē, nu tas jau ir viss dzīvošanas jau, prieks par katru dienu. Nu, vajag vairāk atmest to latvisko perfekcionismu un tā kā dienvidnieku tam jautājumam vairāk pieļat, jā? Nu, iesēsim to sēkliņu. Šeit ir cik sviedoklis. Itālijas dārzos, nu, ir tik slinki. Es nevaru latvietis, es nevaru noskatīties uz to, kā nerūpējas paugiem. Bet, ja mēs te nelielā... Viņa visau tāpat, jā. Tas ir interesants jautājums, vispār īpaši par dārzkopību domājot. Vai ir iespējams tāds slinkums dozētās devās, ko mēs varētu saukt, kā jūs teicat, bezrūpību, jā? Nu, piemēram, mājās, ja bērns iesēja dobīti ar kādām izaug kādas piecas līkas puķītes, nu, viņas ir skaistas savā veidā, nu, tad priecāsimies par to. Un, ja pieaugušais arī nepārmetīsim, ka tev tās līkās puķis? Nē, nu, nevajadzētu kautrēties par to dārzu, un galā tas dārs ir tāds kā mēs, nu. Man ir tāds noslēguma jautājums. Sakiet, vai rušināšanās dārzā nodzen mums kādu kaloriju nosti? Elvi! Nē, nu, varbūt, ka, zini, man arī tāda 40 gadnie krīze iestājusies, un es varbūt varētu izvēlēties šo krīzi kaut kā dedzināt ar dārza darbu. Jā, tu kļūsi neusticīgs sportzālē, labi? Nu, bet paskaties, vai tad mēs esam ražanas miesās? Nē. Jā, nu, tā tad atbildi. Tā ir atbildi, jā. Bet tad ir daudz jāstrādā. Nē. Labi, jo...
Tik, cik gribas. Dāmas. Es varu teikt, ka sezonai sākoties dārzkopībā pilnīgi godīgi sāpa visās malās, jā, bet tas nav ilgi, tāpēc tam jābūt. Tas ir tas nav ilgi līdz rudens beigām, jā, apmēram. Pirmā nedēļa, un tad pirmā nedēļa vai aizmugurs ir vēl priekšā? Nu, man nav aizmugurs vēl, ne. Tā kā tā. Paldies, dāmas, mēs virzamies tālāk, un kāpēc es jautāju arī par šīm kalorijām, jo mums jo tālāk ir runa par kalorijām, kā tās dedzināt, un kā virzīties tomēr tajā virzienā, lai mēs būtu slaidi skaisti līdz pat 80 un 90 gadu vecumā? Jā, nu, ja klausās šo raidījumu, kā labāk dzīvot, proti, tad varētu domāt, tiešām viss ir izrunāts, viss ir saprasts, viss ir nokomentēts, un pilnīgi tie nekas nedraudzē mums dzīvot slaidiem, skaistiem, veselīgiem, vingriem, sportiskiem līdz 100, 120 un cik tu gadiem. Jā, vien mēs to visu izpildām, vai ne? Jā, nu, nesanāk, jā. Un tāpēc šobrīd mums vēl viena ļoti svarīga iedaļa ir mūsu dietologi, uzturs speciālisti, kur šobrīd arī mums ir šeit studijā. Jā, nu, ir studijā, pieteikšu vesels zvaigžņu koris, mums ir dietoloģi un uzturs speciālisti Lolita Nēman un labrīt. Labrīt. Dietoloģi un zinātņu doktora Laila Meija. Labrīt, kur ir labrīt. Laila arī atnāca un uzturs speciālisti Liena Sondora. Liena, labrīt. Labrīt. Un dietologs Andris Brēmanis, reku kliez no otrās rindas. Labrīt. Labrīt, nu redz. Nu, man jāsaka, mīļie zvaigžņu kors, nu pie jums jau tik viegli klāt nevar tikt, nu par to, ka mēs neprotam un nu mēs esam ekskluzīvā izredzētā vidī. Labi, Daini, tu paliec, pirmajā rindā es iešu otrajā Neprotam, rindā, neprotam, mēs laikam tā labi un skaisti dietiski dzīvot, nu lai pie jums pierakstītos uz vizīti, citreiz mēneši jāgaida. Un tāpēc tad man tāds pirmais jautājums jums visiem, nu, kā tad jums šķiet cilvēks, kad viņš iet pie uzturu speciālista vai pie dietologa? Viņš ko, viņš tiešām grib pareizāk un labāk ēst, vai viņš grib vienkārši iet pie jums pēc skaistuma? Un vai jūs, kā jūs to pretrunu atrisināt? Es domāju, ka viņš pirmkārt nāk pēc padoma, kā labāk dzīvot. Nu, te, bet kā ēst veselīgāk vai kā kļūst skaistākam? Sākam mēs ar to, kā labāk dzīvot, un tālāk mēs risinām, ko likt uz šķīvi, kā plānot savu ēdienkarti. Un tā kā te jau runāju par zaļajiem, tad kurš tad tās nezāles ingas pļauj, tad uztur speciālisti pavasarī bieži vien viņus liek kokteiļos un ēd iekšā gardu muti. Tad, principā, mēs kompleks strādājam. Vēlme pēc skaistuma pavasaros mums ļauj izravēt dārz, jo tās mazās uzdīgušās nezālītes ļoti labi dar salātiem testies. Nu, Lolita, kāds uzteikt, tad pēc skaistuma nāk pie dietologiem vai tomēr nu, pēc vēlmes pareizāk ēst? Ļoti dažādi. Man pavisam nesen bija viena jauka kundze, kur uztrauksies par savu mammu, kur dzīvo tālu no Rīgas, un kurai nopietna saslimšana, un kura, nu, jāsaka tā, ir izlasījusi tik daudz, kaimiņietes un draudzenes ir izstāstījuši, un šobrīd viņa neēd gandrīz neko, viņa zaudē svaru, un viņa jūtās slikti, un viņa domā, ka tas ir tāpēc, ka viņai tā kaita, kas savā ziņā izārstēta. Un man bija liels prieks, un mēs ar šo te jauko dāmu runājam vairāk kā stundu, un viņa teica, nu, beidzot, es tai mammai iešu un stāstīšu, kā tas ir. Man bija ļoti, ļoti liels gandarījums, un šeit negāja runa par kaloriju dedzināšanu. Te bija taisni otrādi mācīt, kā ēst, lai labāk justos. Nu, jā, tiešām patīkam pārmaiņu. Nu, un trešā dāma šeit dietologa grindā, ko teiks, un tad mēs dosimies pie Brēmaņa kunga. Tad pēc skaistuma vai tomēr pēc vēlmes pareizēs, es pieturos pie tā savu uzstādījumu. Es negribētu reducēt dietologu, tikai kā tievēšanas speciālisti pie dietologa nāk ar ļoti dažādām problēmām, un tas nav tikai svara problēmas, tas ir arī dažādi, tiešām kā labāk dzīvot, kā labāk atrisināt savas dažādas veselības problēmas, un tās varbūt arī pretējas, citam ir svara par maz. Laila, bet nu izskatās, tad jūs varat uz to jautājumu varbūt pretē mums ar Elva atbildēt, kā labāk dzīvot. Katram savas padomas. Nu, kādās ziņā dietologa uzdevums ir bieži vien pārliecināt cilvēku, ka svars un figūra nav vienīgā laime dzīvē. Galvenais, kas būtu, pa ko jārūpējās, ir mūsu pašajūta, tas nozīmē veselība. Tad veselībai ir daudz parametri. Nu, ja tā esi bioķīmiskās analīzes, tur kardiologi labāk pasnāsīt, kuri tur ir kādās proporcijās un kā vajadzīgs. Ja? Bet ja mēs skatāmies, teiksim, no cilvēka vizuālā tēla, ja? Tad būtu labi, ja, nu, tomēr tā kā viduklis dāmām būtu šmaugāks par nākošo parametru, ko mēri par skaistumu konkursos, ja, lai būtu fiziskā kondīcija tāda, ka sestā stāvā uzkāpju
Nu, tā viegli galā izvēlsies, bet neapstājies divreiz pa ceļam, ja? Lai tā kā vajag var aizmokt no tā, kas maklu grib atņemt, un lai arī kādam varbūt tās var pat nošku izlikt vai ko tam līdzīgi, kas ziņā būtu labā formā. Kā jā, iepriekšā bija. Bet man viens papildu jautājums, jūs tā ļoti precīzi pateicāt, kas dāmām kādā proporcijā jābūt, un kas kungiem tad būtu tā kā jāpaskatās spoguli? Aizejot uz to labo kambarīti, ja? Nav vajadzīgs spogulis, lai varētu aplūkot savu labāko draugu. Jā, un es gribētu arī piebilst, ka vajadzētu tiešām arī sasaucoties ar iepriekšinātājiem, nevis baidīties, kā kaut ko neapēst, bet priecāties un izvēlēties labas vietas, ko apēst, un priecāties un baudīt, jo principā es bieži lietoju, ka ēst ir normāli, nevajag baidīties ēst, tikai ko un cik. Jo, ziniet, mēs veicām vakardienu tādu nelielu eksperimentu. Eksperiments bija neliels, bet sarežģīts, bija jānomēra mans viduklis. Un izrādās, ka mans viduklis ir ideāls priekš Kimas Kardashians. Ja kāds nezin, ko tas nozīmē, jā, viduklis, jā. Izrādās, ka šai 1,50 m apmēram 5 garai kundzei, laikam jāsaka, jā, pareizi, tomēr divi bērnu māmiņi, jā, ir drusiņi vairāk par 100 centimetriem šeit. Nu, man apmēram tas tā arī atbilst, nu, un sakiet, nu, vai tiešām pie jums nekad nevēršas arī jaunās dāmas, kuras vēlas, nu, tāds diezgan gruntīgu to apakšu un to šmaugo vidukli, kā tur ir? Un kungi ar, nu, citiem vēlmēm, ko mēs dzirdējām. Es domāju, ka mums vēl tā moda nav pienākusi, es domāju, ka arī nepienāks, un tomēr, mums taču latviešiem vairāk tas garīgais skaistums, nevis tas gurnu apkārtmērs. Lolita, bet tad taču jūs būtu bez darba, ja tas tā tiešām būtu. Ar to mēs sākām interviju. Man liekas, ka cilvēks ir laimīgi paēdis, viņš arī garīgi skaistāks kļūst, tā kā visi jau tur ir savīgs. Tad viņi nāk pie jums pēc laimīgas paēšanas, ja? Nē, nu, es vismaz uzskatu tad, kad mēs esam parunājušies un kārtīgi izrunājušies, un ja cilvēks tiešām aiziet tāds apgarots, jo nekas jau nenotiek pēc šīs te konsultācijas nesažūst viduklis vai dibena apkārtmēri, bet viņš aiziet, ja viņš aiziet tiešām apmierināts ar šo te iegūto informāciju, tad ir liela cerība, ka gan var mainīties izmēri, gan arī, protams, tas, ko arī Laila teica, nu, mēs taču ēdam, tas ir forši, ka mums garšo, un, protams, ka tā, tie stāsti par, dažreiz mums vakar bija ārstu biedrības lielā konference par pārtiku, nu, daždien paliek briesmīgi, ka tur zīvju speciālisti meklē visādas tārpus zīvijas un gaļinieki vēl kaut ko, bet es tomēr paliek pie tā, ka Latvijā ir ļoti labi produkti. Jā, nu, bet ar to ēšanu un tos produktus ļoti bieži, atsevišķas produktus, nu, tomēr saista ar seksualitāti. Nu, tas, ka ēšana viena no baudām ir pilnīgi skaidrs, bet, nu, mēs taču esam visi dzirdējuši tur ikri, šokolādi, ingvers. Nu, kā jūs teikt, profesionāļi, vai tajā tiešām slēpjas? Pavisam vienkārši mīlestība vai iet caur vēderu? Jā, vai arī tas kāds marketing triks? Es domāju, ka jā, jo patiesībā paēdis cilvēks ir laimīgs un ēdiens tiešām ir bauda, un ja mēs runājam par šiem ēdieniem, ko mēs saprotam ar afrodiziākiem, kas jau ir no senā Grieķija, Roma, protams, ka ēdiens šādā veidā var arī stimulēt citas baudas, bet, nu, es teiktu, viss ir ar mēru, un kā teica doktors Brēmanis par kungiem, tad man jāsaka, ir liels prieks, ka pavasarī kā tāda pirmie gājputni uz konsultācijām nāk tieši kungi, lai painteresētos, kā tad tos apaļumus mazliet samazināt. Lien, cik viņiem ir tas viduklis? Nu, jā, kā Laila mēs? Nu, es teiktu, jā, ka ēdiens var gan palīdzēt, gan arī ievērojumi traucēt, tā kā bez šaubām visām funkcijām. Tā kā, un atgodot uz jautājumu par to apkārtmēru, nu, diemžēl pēdējie trīs pacientu kungi gados 40 ir bijuši tā, ka nevar aplikt mērlēnu tapvīti. Tas ir metri pieci. Pa īsu? Man ir rokas, es nevaru apskrēt apkārt. Nu, Brēmeņa kungs, ko teikt? Nē, nu, kādā ziņā, par kuru jautājumu es vēl gribētu, nezinu, par tiem 40 vidniekiem. Nu, kas sirdī tuvāks? Visi tu. Kādā ziņā, viens no momentiem, gribētu teikt, ka normāla apetīte ir labas veselības pazīme, tad jums ir apetīte priecājieties. Būtiski ir izvēlēties, ko mēs ēdam, kā to sagatavojam, kādas varbūt proporcijas tam visam, kas uz šķīvi atrodas. Ja mēs runājam par to jautājumu par to seksualitāti tajā brīdī, kurā tur jūs gatavojaties šobrīd, ja? Vai vēlāk būs, tad, nu, mēs, ja. Tad liela maltīte pirms tiem notikumiem, protams, būs baudījums tanī plāksnē, bet citi baudījumi varbūt kā panīgs, ja. Līdzīgi kā ar narkotiskiem priekiem maza špizlātīte varbūt būs laba, lielāks mērs būs, nu, degradējošs un ne tās funkcijas vairs strādās. Tā kā balanss visās lietās ir tāds labs balanss, ja. Un starp citu,
vislabākā, nu, piemēram, mēs runājam par to novājiešanu, kā tā centrāla ir kā šobrīd, tad vislabākā diēta ir iemīlēties, un tad viss notiekās, un viss ir baigi labi. Bet te mēs secinājām, ja mīlestības ir par daudz, tad arī nav labi. Nu, tad pārdega, bet, protams, mēs visi zinām, ka jauni cilvēki daudz ēd, un, ja, un ar stiprām jūtām vienmēr ir tievi, un viņiem nav jāuztraucās. Taču dedzinām to visu nost, jā. Jā, bet tas nav tās riktā, ir riskants padoms cilvēkiem, nu, pēc 30, jā, tā, nu, prēc laulībā esošiem un tā un visam. Nē, tas ir labs padoms. Katrs to risina, kā viņš izlēvi. Pa jaunam savā dzīves biedrā vai biedrenē, tas viss normāli, jau tas reiz tā pārprast. Ja, nu, nē, es neko, es vienkārši, nu, izspiedu politkorektu atbildi. Nu, seks ir ar enerģijas patēriņš, līdz ar to var arī šādi tērēt kalorijas. Jā, nu, ļoti jauki. Paldies Lolitai Neimanei, paldies Lēlai Mējai, paldies Lienai Sondorijai un Andim Brēmanim. Nu, jā, redz. Doma par ēšiem kļūt tiešām pulti patīkamāk pēc šīs sarunas. Nē, galvenā problēma ir tā, ka nepārtraukti vajag iemīlēties un daudz dedzināt arī šīs kalorijas. Starp citu, par kalorijām runājot, reku mums tuvojas viena māksliniece. Kur ir Māra? Jā. Kūpmane, un vai tiešām tu arī viņi grib parunāt par kalorijām? Es gribētu drusiņu parunāt. Labrīt, Māra! Labrīt! Var runāt droši tajā mikrofonā iekšā. Māra, kā zināms, māksliniekiem ir pirms... Par seksu. Tā, Haraldam Burkovskim ir pasūtījums ar Māru runāt par seksu, jā? Ir kāds konkrēts jums jautājums? Nu, pēc protams. Nu, šis konkrētais jautājums būtu... Nu, par to enerģijas patēriņu, ja, tad daži kolēģi teica, es izdaru dažas pārsteidzīgas secinājumus. Pēc vēdars priežot, es sapratu, var pateikt, vai cilvēkam ir dažas vai nav, tas ir pirmais. Otrs, man liekas, bija tas, ko te daudzkārt pieminēja, nu, visu darīt ar mēru, piemēram, dzert ar mēru, ja, kā Brēmaņkungs saka, ja mērs ir sena tilpuma mērvienība, 26,75 litri, nevar dzert ar mēru. Bet cilvēks nekad ja? Nebūtu vienu. Es bišķi novirzos no temata, ja? Es gribēju, lai tu parunā ar Māru par seksu. Nu, labi. Jā, bet es arī nesaprotu to dīvaino salikumu, nevis Haralds pats grib ar Māru runāt par seksu, bet viņš deleģē šo uzdevumu Elvim parunāt ar Māru par seksu. Es tiešām... Ir vajadzīgi vēst? Nē. Es pajautāšu pēc vienu, ka ir tā sajūta, ka uzkāpju uz skatuves un priekšē pilna zāle, nu tad rodas kaut kas tāds, nu tāds erotisks daudījums, nu? Un skatoties kādu zāli un kādu klausītāju publikā. Pagad, bet nu ir, jā. Bet ko es gribēju... Nu, Haralds, es saprotu, ka gaida atbildi jā, Māra, lūdzu. Mēs iepriecināsim Haraldu Burkovski? Jā, nu, protams. lai tā būtu. Bet, redz, mēs no tajiem dietologiem, par dietologiem runājām un par tām lietām, nu, vai zināms ir, ka māksliniekiem parasti tas saucamais raiders pirms koncertu, nu, ka jā, kaut kas tur ir jāuzliek. Arī izpildīt kādreiz pašrocīgi. Jā. Es rakstīju raideru, un ko tu tajā raksti? Nu, tad... Mums interesē, cik tas ir veselīgs? Nu, jāsaka, mums grupa, pusi grupas pēkšņi kļuvuši par vegetāriešiem, un tad mums ir raiders, es nezinu, vai tas ir veselīgāk vai kā, bet ar vairāk prasībām, jo jābūt kaut kam arī bez gaļas noteikti. Jā. Bet galvenais māksliniekam kafiju vajag. Un tas gan nav, tas nav laikam, veselīgi, tas ir, laikam. Ne, bet mazās devās ir, pirms koncertu noteikti, bet Mārija varētu tajā raiderī, nu tā, riktīgi izplosīties un izvērsties, ko tu tur gribētu sarakstīt, ja tā varētu? Nu tā, bez īpašām kaunu jūtām un pietātus pret, ne, nu, ja priekšā stāv daudz zaļumu. Pavāru, vai ne, kurš arī tad sagatavo atbilstoši tavam noskaņojumam, viņš uz tevi paskatās un saka, Es jūtu to šodien pēc ādas krāsas vajadzētu to un to, nu tādu speciālistu, kurš zina uzreiz arī pagatavot, un tad pagatavo vai nu tādu smūtiju enerģētiskāku vai kaut ko, nu, tieši nezinu, kas uzlabo sejas krāsu, ja, nu... Labi ideja, man liekas. Es domāju, tas ir, ko varētu kars mūziķis vēlēties, tiešām brauc līdz personīgais uztur speciālists, kurš reiz arī izcils pavārs, un tad pagatavo visu, kas ne tikai fantastiski labi ietekmē tavu ķermeni, bet arī izskatās tik liels, ka tu uzkāps uz skatuves, nu jau vienkārši jau Ne, tad būtu pārāk laba dzīve. Tad vairs nebūtu prieka vairs muzicēt, jo lielākais prieks būtu paies backstage'ā. Nu, kāpēc gan? Nē, nu, tad būtu vēlams ātri nospēlēt. Nu, jā, ātri nevar nospēlēt. Nē, tu māri noteikti esi spārnoti. Tagad tu var dziedāt, jo mums, diemžēl, pavāri nav smūtīs tev, nav servētas. Mēs tikai ar sarunām spējam tevi izklēdēt. Jā, nu, ar lielu prieku sveicu šo īpašo raidījumu 10 gadu jubilejā. Man ir liels prieks būt šeit šodien klāt, un es domāju, Gaišākais, viens no gaišākajiem novēlējumiem, dziesmu turies. Tu,
Zaiža takas mainās ziemas un vasaras. Uz mana loga būt pots saņaucīts. Veco domu plauktos aizmirsts neaiztīts. Un nemaz nenojaušot neko negaidot. Ar tevi blakus brīnos es, kā pārmainos. Kā mainās gadu laiki kokiem galotnes. Tā augšu tiecos līdzās tev, nu arī es. Līdzās tev arī es, līdzās tev mainos es. Līdzās tev augu es, līdzās tev būšu es. Līdzās tev arī es, līdzās tev mainos es. Līdzās tev augu es. Līdzās tev būšu. Turies pie manis, turies pie manis. Turies šis laiks mums nezudīs. Turies pie manis, turies pie manis. Turies tu augsts bezgalīgs. Turies pie manis, turies. Līdzās tev būšu es. Ceļš, kas plaukstās zīmēts, trīs kārtīts mainīt. Maziem soļiem piebērts, beidzot izlasīts. Un ik domāju manai, rokas saņaucīts. Pierakstīts ar smiekliem, dienai pamats līdz. Un nemaz nenojaušot neko negaidot. Tā augšu tiecos līdzās tev, nu arī es. Līdzās tev arī es, līdzās tev mainos es. Līdzās tev augu es, līdzās tev būšu es. Līdzās tev arī es, līdzās tev mainos es. Līdzās tev augu es, līdzās tev būšu. Turies pie manis, turies pie manis. Turies šis laiks mums nezudīs. Turies pie manis, turies pie manis. Turies tu augs bezgalīgs. Turies pie manis, turies. Līdzās tev arī es, līdzās tev arī es. Līdzās tev būšu, turies pie manis, turies pie manis, turies šis laiks mums nesūdīs. Turies pie manis, turies pie manis, turies tu augs bezgalīgs. Turies pie manis, turies, līdzās tev būšu es. Paldies Mārai, paldies Mārai, un raidījums kā labāk dzīvot vēl nākamajā stundā kopā ar jums. Viss interesantākais vēl tikai priekšā. Palieciet! Thank you.
Thank you.
dzīvot. Es nu pat atcerējos vecos labos laikus, kad raidījums Kā labāk dzīvo skanēja divas stundas. Jā, un es nu pat gribēju teikt, ka manā dzīvē tas ir kaut kas nebijis, Kā labāk dzīvo skan otro stundu pirmo reizi manā mūžā. Tiešām. To teica neviens it kā Daini Jāņkalnē. Jā, un Elis Jansons bija tas. Gremdējās atmiņās. Jā, Elis Jansons bija tas, kurš arī gremdējās atmiņās, bet tādās, kas ir viņā, kas ir tev tiešām ir noticis, divas cetras stundas. Tieši tā. Šis joprojām viens no populārākajiem radio raidījumiem Latvijā, raidījums Kā labāk dzīvot. Jā, šodien divas stundas, nu par godšiem notikumam par godu tam, ka Kā labāk dzīvot svin ar divu stundu ēteru savu 10 gadu jubileju. 10 gadu un 3 dienu jubileju. Jā, Elvi, tu esi ļoti precīzs, man prieks. Nu, jūs varat mums rakstīt Twitterī, un jūs varat skatīties... Kā labāk dzīvot? Jā, un jūs varat skatīties mūsu internetā, lsm.lv. Latvijas radio.lv, protams, viens arī. Viens labākajiem Latvijas televīzijas operatoriem iemūžina, un jūs varēsiet šo ierakstu noskatīties arī pēc raidījuma LSM mājaslapā. Nu, ko vēl jūs pusē 11. Varēsiet mums arī zvanīt, nu, kā vienmēr, kā labāk dzīvot. Viens mums studijas tālrunis gan būs tikai būs, 67-222-8888, to otru 225-599, mēs atstājām Latvijas radio 3. studijā. Jā. Nu, labi, un es ar milzu prieku paziņoju, ka šajā stundā salīdzinot ar pagājušo nekas nav mainījies tādā ziņā, ka joprojām mums studijā ir daudz jauki, viesi. Labāk dzīvot viesi, un... Visi, kas mums skatījās straumējumā, noteikti redzēja arī to, ka viesi stipri tādi atslābinājušies, un jūs spiedzi jautājumu. Jātoties raidījumu vadītāji, sakoncentrējušies un korekti un darbam. Stingri. Ja, darbam. Un aizsardzībai. Vēl ļoti liels prieks man paziņot, ka tāpat kā pagājušajā stundā, arī šajā stundā es teiktu, nu, Latvijas mūziķu zieds vai krāšņa zieda no tās kuplās buķetes mums ir atnākuši sveikt šodien raidījumu 10 gadu jubilejā, un tie cilvēki vairāk vai mazāk visi tomēr ar Latvijas radio 1 vai 2, bet ar Latvijas radio ir saistīti, un nu šoreiz tie ir Ainārs Mielavs un Gints Sola. Labrīt! Jūs neesat pārdomājuši, jūs dziedāsiet! Dziedāsim, jā, vienīgi man jāatvainojas visiem tiem, kur skatās šito visu, jo mēs nebijām brīdināti, savādāk mēs būtu noierējuši balts uzvalkus. Bet nu, mēs esam tādi, kā mēs esam. Tu jau varēji uzvalkt arī to melno, kas tev skapī nebija jāierē. Vispār man vairs nav uzvalka, ko tīk saku. Nu, tad derēs arī tāpat. Bet tu diezgan smuks izskaties tāpat. Tā, kas būs tas, ko jūs dziedāsiet? Mēs varam tagad dziedāt, varam parnāt, pēc tam runāt. Nu, man ir ieplānots, ka es tagad gribētu iedvesmoties no tās dziesmas, es ceru Elzeri, un tad pēc tam runāsim. Šī ir dziesma no mūsu pagaidām pēdējās plates, kas saucās Atsaukties. Pēdējā dziesma platē – Ķīvītis, Zērvis un mēs. Vārdi ir svarīgākie, visas kustības skaistākās, visi smiegli ir skanīgākie, visas asaras patiesākās. Visi rīti ir laimīgākie, visas dienas saulainākās, visi vakari svarīgākie, visas naktis visīsākās. Ķīvītes kliedz par tevi, dzērvis, protams, tāpat. Es jau tāpat nepārstāšu mīlēt tevi nekād. Ķīvītes kliedz par tevi, dzērvis, protams, tāpat. Es jau tāpat nepārstāšu mīlēt tevi nekād. Visi trauki ir baltākie, visas glāzes plīstošākās, visi vīni visgaršīgākie, visas karotes krītošākās. Visas dusmas ir īstākās, visi protesti spontānākie, visas bailes ir mazākās.
visi mērķi drosmīgākie. Ķīvītes kliec par tevi, dzērvs, protams, tāpat. Es jau tāpat nepārstāšu mīlēt tevi nekā. Ķīvītes kliec par tevi, dzērvs, protams, tāpat. Es jau tāpat nepārstāšu mīlēt tevi nekā. Liels paldies Ainaram Mielinam un Gintam Solam. Nu, skaisti, ļoti skaisti. Ainar, kad es klausos tādas dziesmas ar tādiem tekstiem, es domāju, nu, tu tā konkrētam cilvēkam to raksti, ka tu kaut ko tādu raksti. Nu, šī dziesma konkrēta, jā, manai sieviņai tā ir. Nu, skaisti. Viņu domājot rakstīt, jā. Sapcīt, mums ir tāds diezgan nopietns jautājums. Vai tev arī sanāk kādreiz svinēt kādas jubilejas, jo... Kā zināms, māksliniekiem ir tā grūtā dzīve vienmēr tad, kad ir citiem kaut kāda liela svērka, viņi parasti uzstājas. Dzimšana. Nu, šoreiz es esmu savadarbīgā dzimšanas dienā, savukārt pats es dzimšanas dienas nekad nesvinu. Nekad nesvinēsi? Es to vienkārši sauc par jauno gadu, satvainojos. Katra cilvēka jauno gadu, man liekas, tie ir ļoti tāda intīma svērka. Cita lieta ir, nu, vārdiena vai kaut kāda tautas svērka. Pagaid. Bet man tomēr interesē par to dzimšanas dienu pieprecizēt. Tev tādu konceptuāli, tu domā, ka nevajag svinēt tās dzimšanas dienas tajā datumā, kad tu esi nācis pasaulē? Nē, es neko nedomāju. Es domāju, lai katrs cilvēks dar tā, kā viņš vēlās, bet es pats nejūtu tādu vēlēšanos. Man negribās savā dzimšanas dienā redzēt nu, simtiem cilvēku vēl jau vairāk atzīmēt apaļas jubilejas. Mūsu... Atzīmēt apaļas, un eksperta piekrīt. Jā, apaļas jubilejas, teiksim, uz lielāks vai mazāks skatavs, sežot kādā mikstā krēslā stūrī. Man liekas, ka es tev starpēju, bet atkal no uzpus labi, ka raidījumam ir jubilē, tad mēs varam šito izbaudīt visu kopā. Un tā kā tevi uzaicināt no galā. Uzaicināt tevi, jā. Nu, aplaus varbūt mums visiem par tām nenosvinētajām dzimšanas dienām. Paldies, bet es gribēju pateikt, ka es zinu, kā labāk dzīvot. Nu, beidzot viens cilvēks zina to. Es labāk ir dzīvot saskaņā ar sevi. Tā ir taisnība, jā. Un viss, jā, un strādā tos darbus, kas tev patīk, un būt kopā ar tiem cilvēkiem, ko tu patiešām mīli. Ah, bet paklausies, Ainār, domāt par to saskaņā ar sevi. Mēs ar Elvīti runājām un vienojamies, par tevi runājām vakar, un vienojamies, ka tu neesi manīts Twitteros un neesi manīts Facebookos, un ko tas Elvis tagad dar, paskatīties, jā? Viņš taisa selfie īsti neprot, bet taisa... Man ir štopsiņš! Ar šitādu selfie štop rokās tev arī grūti iedomāties. Tev nepatīk, tu esi nolēms, ka tu negribi. Kāpēc tu neesi tajā publiskajā telpā pārstāvēts? Varbūt es skanēs nedaudz pārdrošu vai pašpārliecināt, bet es jūtos pašpietiekam savā personīgajā dzīvē, un man ir interesanti arī bez, nu, bez sociālajiem tīkliem, bez visām šīm padarīšanām. Vakar, piemēram, tās paši ķīvītes pusdienlaikā parādījās no rīta pirmais zoskās, pārlaidās par māju. Man dzīve ir piepildīta, man ir laimīga mīlestība, skaisti bērni. Viss ko vajag? Traktors, nu, vispār neiespējami tev iebilst, tā ir, bet, nu, es jau tāpēc, lai uzturētu cernēs, tomēr pavēcās, nu, kāds cits ar visu šo pašu džentelmeņu komplektiņu, par ko tev var tikai apsveikt, nu, domāt, nu, padalīšos es ar draugiem un ar Jāņkā un Facebookā? Nu, es labprāt, ja tu man konkrēti prasītu, nu, bildi, parādīt, tad es tev aizsūtītu vienu bildi, bet, ja cilvēki... Sveši cilvēki to prasīt, es nejūtu vienkārši tādu vajadzību. Es neslēpu savu dzīvi, bet es neuzskatu, ka savas dzīves nu, atrādīšana tīmeklī, ka tad tas ir, es teiktu, normāli. Manuprāt, tur kaut kas nav ar galvu. Labi, labi. Aina, paldies tev par šiem vārdiem. Tagad tā, es tagad skatos uz tavām biksēm. Vai uz manām? Nē, uz tavām es jau vēlāk paskatīšos. Bet nav, tev kabatā mobilā tālruņa nav, bet mobilais tālruņas tev noteikti ir, vai ne? Ir, jā. Pat maniem bērniem ir, jā. Pat bērniem ir. Bet tev ir kāds tas podziņas vai tas vajag tālrunis? Podziņa tomēr, jā. Un līdz ar to šobrīd mēs veiksim nelielu eksperimentu pats studijā. Tas bija tos pēdējais vārds. Liels paldies. Pēdējā nagla manā konservatīvajā dzīvē. Jo tālāk mums jārunāja par modernu cilvēku. Vētrenu aplausu, Ainaram. Paldies. Tā.
Es domāju, ka pat tūmā visiem mūsu raidījumu viesiem ir mobīlie tālruņi. Vai jūs šobrīd varētu izvilkt ārā no kabatām, no somām un tā tālāk savus mobīlos un pacelt augšā gaisā, ja? Šobrīd pastāstīšu, kāpēc mēs to darīsim. 2013. Gadā apmēram 37% Latvijas iedzīvotāji lietoja viedtālruņus. Gadu vēlāk jau šis procents bija pieaudzis vēl par 10. Neatradot, kāds ir īstais procents šobrīd viedtālruņiem mums šeit Latvijā pagājušo gadu, bet es pieļauju, ka nu jau būs pāri 50. 16. Gads noteikti būs vēl revolucionārāks, un tagad mēs tagad uzmanīgi skatīsimies. Es redzu, ka pārsvarā mums paldies. Es zinu precīzi, vienas pogas, Anatolijs Danilāns. Aplausu viņam, vienīgais pogas tālrunis, nu, Ainārs Mielevs jau, nu, patvērās. A, nē, divas ir pogas. Ir divas. Elgai pogas. Un Anatolijam Danilānam ir tāda divi veci telefoni, ja tā var teikt. Bet vecs tiešām, kāpēc vecs, tad nemaz nav slikts vecs. Labi, Elga, un ko tu no tā var secināt? Nu, redz, man ir ne tikai telefons, bet man ir arī tas štopciņš, jā, kur mēs varam tad selfijas uztaisīt. Selfijas, tas, nu tad tagad uztais to selfiju. Nu, nevar, es nezinu. Neproti, jāatzīsties, neproti. Jā, mēs tuvojamies no tajai iedaļai, ko mēs varētu uzskatīt par modernu cilvēku. Mēs esam noskārši, ka moderns cilvēks principā liedo bioloģisko pārtiku, vai ne? Nu, jā. Jā. Rušinās dārziņā ar mirdzošām acīm, ar mirdzošām acīm. Šatad aiziet pie dietologiem, noskaidrot, ka Kims Kardashians viduklis nav tas labākais, varbūt, nu, tā. Bet to, ties Kims Kardashians vīriešu izpildījumā josts viet gan ir ļoti labi. Kristiāna Lapiņa un Reinis Zitmanis, labrīt no rīta. Labrīt. Labrīt, labrīt. Tā. Vai moderna cilvēka obligāts aksesuārs ir šis? es piesēdos blakus Haraldam uzreiz pa seksu sākdomāt. Nu, moderns cilvēks pirmkārt prot izrunāt to sarežģīto vārdu, ko tu tikko gribēji pateikt. Reini, atkārto, lai pierādītu šo. Ko tu teici? Aksesuārs. Jā, moderns cilvēks arī klausās uzmanīgi. Nu? Nu, jā, tātad. Ir vai nav? Moderns cilvēks? Moderns cilvēks aksesuārs vietālins. Vai štociņš ir moderns cilvēks aksesuārs? Pašiņi stociņi. Pašiņa stociņš. Spietīts. Es domāju, mēs varēsim piedāvāt to jaunu mēles mēžģi valodu skolotājiem. Pašiņa stociņš. Pašiņa spietīts. Jā, es domāju, ka liela daļa no jauniešiem, kad viņi sastāda to dāvanu sarakstu, ko viņi zemīglītis gribētu, tad noteikti viens no tādiem turtenī dāvanu sarakstā ir. Nu, cilvēkiem varbūt mūsu vecumā, teiksim, vārds štociņš jau izraisa tādas zināmas negatīvas emocijas pašas pa sevi, un lai kāds viņš arī būtu, es domāju, ka mūsu vecuma cilvēkiem tomēr viņi nav tik daudz izplatīti. Pat ja viņi jūtas moderni un laikam līdzi. Nu, bet tas vietālrunis? Vietālrunis, protams, ir moderna cilvēka aksesuārs, un mēs absolūti nevaram teikt, ka tas būtu, teiksim, moderna vīrieša vai moderna sievietes, vai ka tas ir moderna cilvēka aksesuārs. Bet nu, paklausies, Reni, moderna jeb laikmetīga cilvēka aksesuārs? Tā, kā mēs varētu to pateikt latviski? Mūsdienīga tendencēm, laikam un visām tām citām lietām līdzi ejoša cilvēka. Ja, teiksim, viena lieta ir sekot līdz šim lietām, ja, un otra lieta ir tajā visā iesaistīties. Un tad ir vēl trešā kategorija, pie kuras Mielaukungs noteikti nepieder, nu, kas vienkārši metās jūrā iekšā ar galvu iekšā. Ja. Nu, tad tur ir bišķi pa daudz. Nu, jā, nu skaidrs, ka tās kategorijas tāds ir, bet varbūt es varu aicināt arī citus šai diskusijā iesaistīties. Man tiešām interesē, cik lielā mērā nu, visas tās aktivitātes nu, ir laika garam, nu, ir atbilstoši laika garam, jo šobrīd notiek, bet, nu, Cik tās mūs tiešām bīd uz priekšu un kaut kā palīdz mums ātrāk un veiksmīgāk dzīvot savu dzīvi, un cik lielā mērā tā tomēr ir mode, nu jo faktiski jau ir gluži viena alga, vai nu, man te ir zila vai raiba kleita, nu tā tiešām ir tikai mode, nu galvenais, lai man ir silta, vai ne, un ērti. Kristiāna Lapiņa psiholoģi iesaistās. Jā, laikam. Man jau patīk, jūs man pa psiholoģi apsaukāt jau 10. Gadu. Man liekas, ka man sarežģītā izglītība vienkārši ir likusi izdarīt šādas lēdzības. Lūdzu, vienkārši, tu varētu vienkāršot vestības klausītājiem liet gaisu. Kristiāna, kas tu esi? Es. Karels Burkovskis. Karels Burkovskis. Ne tikai kā labāk, bet kas tu esi? Es domāju, ka man liekas, brīžam man ir tāda sajūta, ka mani uzskata par visas dzīves ekspertu, ja tā var izteikties, un līdz ar to tad vistuvākais apzīmējums tam varētu būt psihologs, kas
tas ir atkal mūsdienīga cilvēka izpratne par to, kas ir tas palīdzētais, kas viņam palīdz tur izsināt. Bet es sapratu, tagad tu izvairies tā... no atbildes uz jautājumu, ja? Mm. Sākot šo te blakus tēmu. Sanāk tā, ka es no, jā, no absolūti klasiskā medicīnas studijām esmu aizdreifējis līdz socioloģijai, kuras esmu iesprūdus. Es ceru, ka tas kaut kad rezultēsies, un tad jūs varēsiet man savu kaut kā savādāk. Bet atbildot uz šo te jautājumu par... Par vispār, ziniet, kas ir? Man šķiet, ka ir tā, ka ar cilvēkiem ir notikušas trakas lietas, un man šķiet, ka tie selfie pašiņi un tam līdzīgi, ja, kur ir izsauļots, teiksim, viedtālruņi, tas, nu, tas tā kontūras vēdari, ja, jau pludmalē. Ne? Jā, cilvēks nesauļojās, bet viņš tikai un vienīgi mēģina sevi kaut kā reprezentēt. Man šķiet, ka tas izriet no kaut kādas tādas milzīgas trūkuma sajūtas, un man starp citu patīkās ideja, ko Mārs pateica par to, ka cilvēki, nu, mums ir izvēle, ja kā mēs tā kā ejam atpakaļ, varbūt un mēģinam atcerēties, kas mēs esam, jo pašos pamatos, jo mēs esam cilvēki, un tas tā, uztraukums par raibo kleitu vai zilo kleitu, tā ir tikai tāda trūkuma, iekšēja trūkuma, nepārliecinātības radīta problēma. Mēs konstatējam, mode. Bet ja tu teiktu, ka viss tas Facebooks un tam līdzīgi, un selfie pašiņi, un vietāluriņi, ka tā ir mode, nevis Es teiktu, vajadzība. Ka tā, nē, negluži tā, es teiktu, ka sabiedrība ļoti, ļoti attīstās, protams, un ka daudz, kas ir klātesošs, nu, kādreiz akmeņkaļi, teiksim, būvēja kaut kādas lielas ēkas, un viņi to darīja 60 gadus, un cilvēki izturējās par šo te procesu kaut kā savādāk. Tagad jauna ēka top divās nedēļās gandrīz, vai mēs uz to atkal skatāmies citādi. Tā dzīves kvalitāte var mainīties milzīgos tempos. Nevar to ignorēt, bet tāpat laikā man šķiet, ka ja es graužu nagus, tāpēc ka Facebookā man nav tā jaunā bilde ielikt, tā ir problēma. Ja es nagus negraužu un ielieku to bildi, un man draugi priecājās un vienkārši saprot, "Oh, jā, viņi tur bija forši, kaut kas ar viņu labs notika," tad tas ir pilnīgi savādāk. Tieši tāpat, nu es ielieku, bet es graužu nagus. Ja, tad man liekas, ka kaut kas ir traks ar tev noticies, kaut kas nav riktīgi, jā, jo nu kāpēc tev jāgrauž nagi par to, kas tad... Nē, es gribēju referēt par to, ka man liekas, tas bija pagājušā gada novembrī, kad tika prezentēts pētījums, ka cilvēki ir daudz laimīgāki viņi nav sociālajos tīklos. Ja bija tiešā sakrība ar to, ka tu neesi Facebookā un tu esi, nu, ar savu patību daudz tuvāk. Bet, zin kā, ir, man liekas, ka viena lieta, kas, ko es pat pārbaudīju savas ādas, es mēram mēnesi biju būtībā no, noslēgta, tā kā no šī... Normālā vietā. Es biju normālā vietā, un es jūtos sakārtīgi labi, un zinot, kas bija pārsteidzošākais un brīnišķīgākais piedzīvojums, ka es jūtu, ka cilvēki komunicē, ka viņi savstarpēji sarunājas, viņi viens ar otru ir reāli, viņi ir viens ar otru. Nevis viņi ir caur kaut ko, viņiem nav tā transformācija, ja, kas izskatās kā kaut kāda virtuāla realitāte, bet viņi ir, viņi paši. Reini, klausies, nu kā tev šķiet, tu būtu laimīgāks, ja tu nebūtu, nu, nu kādu nedēļu vai mēnesi, nu taisa sociālajos tīklos, nezinu, kuros tu esi, bet kuros tu esi. Nu paga, tātad vēlreiz. Vai tu būtu laimīgāks ārpus sociālajiem tīkliem bija jautājums? Es jūtos absolūti laimīgs gan, kad es esmu sociālajos tīklos, ne. Jo sociālajie tīkli ir kā kanāls, uz kuriem arī paskatīties pa pasauli. Tev mājās ir divi lodziņi. Viens no tiem skatās uz īsto pasauli, kas ir ārā, kur brauc automašīnas, staigā cilvēki, un tev ir otrs lodziņš, kurā arī tu šatad gribi pavērties. Ja tu esi ar to absolūtā komfortā un viens no tiem logiem nepārņem tev, teiksim, vairāk nekā sabiedrībai un tev iekšēji šķiet, ka nevajadzētu, tad ar tevi viss ir absolūtā kārtībā. Jā, bet mēs par tiem sociālajiem tīkliem un to, ja to emocionālo piepildījumu, ko tie sniedz vai nesniedz, tieši otrādi, novirzējamies no tās pamattēmas par tām nu, lietām, kas, ko mums piedāvā šis laikmets, tām tehnoloģijām. Kā tu teiktu, kuras ir tās, kuras nu, vajadzētu, kuras tu varētu rekomendēt, kuras, nu, protams, arī jebkuru lietu var pārspīlēt, bet... Kuras mūsu dzīvi padara labāk, jā? Jā, kā labāk? Kuras nu, atbildes jautājumu, kā? Es saprotu tev jautājumu. Modernam cilvēkam šodien ir jāprot lietot praktiski tas viss, jo tas mēs ar to viss, kas ir tehnoloģiskais, bez kā mēs šodien atkal nepasvītrosim šo te vārdu, nevaram iztikt, bet, nu, kas mums būtu jāzina un jāprot. Kaut vai vienkārši ejam laikam līdz. Piemēram? Piemēram, tev jāprot lietot dators un tev jāprot ar viņu strādāt, ja tu gribi atrast sev normālu darbu šodien. Pareizi? Es nezinu, man vienmēr ir piezvanījuši pa telefonu un uzaicināt. Pilnīgi garam! Pietiks arī ar dator nezināšanu. Absolūti. Karels nepiekrīt. Ir profesijas, kur tas vēl nav tik tālu ienācis iekšā, bet ir darbi un profesijas, Semils, tā kā mūzējās. Kur, nu, to diemžēl vajag. Nu, tās, sauksim tās par e-prasmēm. Nu, tām šodien ir jāpiemīt. Kuram viņas ir vairāk, kuras viņam ir mazāk. Katram ir šis te savs līmenis, cik tev vajag, lai pirmkārt tu būtu komfortabls ar to, ka tu ar to proti strādāt, lai tev nav tās arī iekšējas kaut kādas nepilnvērtības, teiksim, tāds nemieres un tā, kāpēc man nesanāk un viņš man neklaus un tā tālāk. Tā tad ir jāmācās bišķīt, ja? Un tad ir tā nākamā pakāpe, ja, pie kuras
Tu to visu proti lietot, bet šobrīd tev to nevajag. Un tu to visu mierīgi noliec malā. Un tev neprasās tā, nu, tā narkotika paņemt to planšetu vai to telefonu rociņā vienkārši paņemšanas paspēlēšanās dēļ. Un tas ir tas, kas ir jāsasniedz. Mhm. Nu, modernam cilvēkam. Es teiktu tā, ka es, piemēram, esmu absolūti laimīgi, ka Igaunijas bāleliņi ir izgudrojuši savulaik Skype. Tā ir brīnišķīga lieta, jo es nevaru iedomāties savu komunikāciju ar ģimeni, kur dzīvo citur pasaulē, un ja nebūtu šīs iespējas. Tas ir koza. Jā, bet ideja ir tāda, ja, ka es to izmantoju tāpēc, lai būtu kopā ar cilvēkiem, nevis tāpēc, lai nosistu laiku, stundu. Jā. Ja? Tā ir milzīga atšķirība. Nu, tātad mums ir... Paldies, es teikšu par šo sarunu. Mums tagad tehnoloģija jomā ir kvalitatīvie un kvantitatīvie uzdevumi izvirzīti. Mums te studija arī ir viens cilvēks, kurš dzīvo citur pasaulē, ja mēs domājam par viņu ģimeni vai vecākiem vai tam līdzīgi. Jāram, tu dzīvo citur pasaulē, nevis tur, kur tu esi piedzimis un audzis, vai ne? Nu, Rīgas centrā skaitās jau kā pasaule, vai ne? Nu, pagad, bet tu taču neesi dzimis un audzis Rīgas nomalē. Nu, pilnīgi precīzi. Jā. Jā, es esmu vācietis, īstais un garlaicīgais. Īstais garlaicīgais Latvijas ļaudis, kas varbūt šobrīd neskatās internetu straumējumu un dzird tikai tavu balsi, pazīst tevi kā vienu no ārzemniekiem, jā, kā cilvēku, kurš dibināja grupu ārzemnieki, kas, kurā gadā tu mūs pārstāvi Eirovīzijā? 14. Gadā, tas bija pirms diviem gadiem. Redzi, Daina, cik tu esi moderns cilvēks, ka tu jau aizmirsti, kas pirms diviem gadiem notika. Jā, bet man redzi ir nevis vietālrunas, bet Jorans, kurš var atgādināt šo faktu. Viņa ir vienkārši pareizais draugs sociālajos tīklos, kas var viņu atkarināt par to. Tas gan. Bet, Joren, pirms mēs tev dosim tā vārdu pilnvērtīgi. Kopā ar ģitāri, jā. Mums ir tāds neliels pavisam sveiciens. Es domāju, ka šim sveicienam pievienosies visi mūsu studijas viesi. Un proti ir pagājuši 10 gadi un 3 dienas. Kopš raidījums, kā labāk dzīvot, skan Latvijas Radio 1 ēterā. Un ir viens cilvēks, bez kura tas nebūtu iespējams katru no šīm dienām, ka tas skanē Latvijas Radio ēterā. Un tas cilvēks ir tas, ko mēs piesakām redzījuma sākumā vai beigās, kā producents, redzījuma producents Loreta Bērziņa. Nu šie ir tie vārdi, kas ir skanējuši katrā redzījumā. Loreta, paldies tev! Iedomājieties, ja mēs esam 4000 pāris stundas bijuši radio ēterā, tad Loreta parasti šim raidījumam veltu nopēram reizināsim ar reizi 5000 stundas. Loreta ir veltu bijuši šim raidījumam, ja nevēl vairāk. Paldies, Loreta! Būtu? How to live better, how to live better, only with Loreta. Esam Jorana Vārta, tikai vēlreiz. 6-7-2-2-2-8-8-8, jūs šodien varat piezvanīt tiešajā ēterā. Jā, un varbūt jums ir prātā kāds brīnišķīgs, labs, īs, kompakts novēlējums, ar kuru uzmundrināt gan šo raidījumu, gan jebkuru cilvēku, kurš ir samulsis no tās domas, kad atkal tajā gadu nastāja viens ir klāt. Nu, mums gan tikai 10. Bet tu tagad, dāmas un kungi, vēlreiz aplausi! Jā, es esmu skatījis! Jā, tā kā bez programma varītāji tikai mēs? Jā. Dziedāsiet tikai jūs tā pistēm? Jā, mēs esam te ar Mārtiņu, Mārtiņš Kits, un pēc neilga laika tu tikko minēji tie ārzemnieki, vai ne? Nu jā, jūs neesat īsti ārzemnieki, daļa no tiem, ja? Nu, vai neesmu īsti ārzemnieks, es atkarīgi no skatpunkta no vietas, kuras esmu. Un tāpēc man liekas, tas bija projekts ārzemnieki, jo mēs to sākam ar vienu angļu čali. Un mēs abi, es esmu vācietis, viņš bija anglis, un tas bija oriģināls ārzemnieki nosaukums. Un tagad ir jau tā, ka mēs braucam vēl citiem cilvēkam uz Eirovīziju, bet savu kārtējā Dānija arī bija visi ārzemnieki. Un man liekas, man vispār ir svarīgi, jā, saka? Nē, es domāju, varbūt jums tagad, lai to visu nopaļotu, jums ir jauns nosaukums, tagad jūs varētu saukties vietējie. Aha, un par to ir tagad arī dziesma. Oh. Mārtiņ, tu esi gatavs? Jā. Dziesmas nosaukums ir savējais un ir stāsts jā, par mani. Ok, labi. Mans pirmais draugs ir Jānis, mans
Pagās, sākam vēlreiz, jo man vēl sāk prātā. Otra pantiņa, ja? Būs sociāli tīkli. Tas tikai vēl tā. Mans pirmais draugs bija Jānis, mans otrais draugs tāpat. Es viņiem biju fricis, vai nu šnīšnā, šnapīšnā. Man ļoti apmaldījies, kā trūks tev bācijā. Jums tur taču kobra, autobahn un alles klar. Bet man patīk viena zeme, kur laiks savādāk iet, kurā sievietes tevi vada un kur pat čeki dzied. Kurā patvērums man bija, lai gan ne jau vietējais, esmu gan ārzemnieks, gan savējais. Es kārtībā skaņu? Nu jau jā. Jā, otrais pantiņš. Mans pirmais gads pēc skolas, manas pirmas šķiršanas. Pirmo reizi viens pats dzīvoju, tas viss bija Latvijā. Mana pirma profilbilde draugiem LV. Mans pirmais līgu rīts bez drēbēm mežā Kurzemē. Bet man patīk vienā zemē, kur laiks savādāk ir, kurā sievietes tevi vada un kur pat čeki dzied. Kurā patvērums man bija, lai gan ne jau vietējais, esmu gan ārzemnieks, gan savējais. Zemē, kurā radīt prot un attīstīt, kur internets tik katrs star kā dukurī. Kur kalni liekas mazi un man šķiet, kā es tiem pat saule nenoriet. Es gribu augstāk. Jūtos tiešām pieņems, bet svešies brīžiem te, kad jokojos par vārdā dienām. Vecīt labāk nē. Es beigās esmu fricis ar īsto dzintaru. Ja ripa būtu bumba, es pat hokeju saprastu. Yeah! Bet man patīk vienā zemē, kur laiks savādāk ir, kurā sievietes tevi vada un kur pat čeki dzied. Kurā patvērums man bija, lai gan ne jau vietējais, esmu gan ārzemnieks, gan savējais. Bet man patīk vienā zemē, kur laiks savādāk iet, kurā sievietes tevi vada un kur pat džeki dzied. Kurā man viens čomiņš teica, tas bija pat visskaistākais, esi gan ārzemnieks, gan savējai. Jorāns un Mārtiņš, liels jums paldies, liels jums paldies. Nu skaisti, es pilnīgi sapratu, ka uz daudziem jautājumiem tev atbildes ir, un forši, ka tu viņus nodziedāji. Ne, nevajag, ko viņus vispār vienmēr izkliet vietā, bet tad... paslēpti. Labi, Jorin, tu vēl paliec uz vietas, ja? Jo mums šobrīd jāsaka ir tā, ka nu, raidījums kā labāk dzīvot nav iedomājums bez saviem klausītājiem. Pēc tam mēs ļaujam mūsu klausītājiem daudz uzdot jautājumus. Nebūtu jāiks tam raidījumam bez klausītājiem, es pat teiktu. Nu, un šobrīd mums ir sazvanījusi Diāna. Ir, ja? Diāna, labrīt! Jā, labrīt! Diāna, vajag to radio laikam izslēgt, jo tad blakus trokšņi briesmīgi. Nu, tagad laikam es ceru visi kārtībā. Tas ir tā ir mūsu svilpošana, jā. Nu, tagad jūs, mīļie klausītāji un skatītāji, dzirdat tos jocīgos tehniskos trokšņus, par kuriem mēs reizēm sūrojamies ētrā. Bet apsveikums mēs pieņemam arī caur trokšņiem. Tā, pirmkārt es gribēju jūs visu mīļ sabučot, jo jūs esat ļoti, ļoti jauki. Un Torens, kā viens no simpātiskākajiem Latvijas puišiem, jūs komandu vienkārši vienreizēji iedars. Viņš ir tikpat pozitīvs kā jūs. Un es gribēju paprasīt, drīkst jūs mazliet uz zobu pavirkt?
Jūs teicāt, ka jūs 4000 stundas esat ēterā bijuši. Man pat liekas vairāk, jā. Un Loreta Bērziņa katrai pārraidei 5 stundas gatavojas. Tad viņi nevis 5 stundas, bet viņi ir 20,000, nevis 5,000, bet 20,000 stundas veltījuši raidījumā. Tieši tā. Es domāju, mēs varam arī paspiest roku Loretas ģimenē. Jā, jo 5×4 ir 20. Un viņai arī vismīļākos sveiciens, jo viņa vispār burvīgi bija arī agrāk, ka vadīja pat raidījumus. Un lūdzu, paliekiet vēl, nu vismaz 5 reizes tik ilgi, 50 gadus vēl ēterā, un tam mēs būsim laimīgi. Ah, paldies, tādi jauka apsveikumi. Tad uz jautājumu, kā kļūt laimīgam, ja? Tad mēs esam saņēmuši atbildi 50 gadu ēterā, visi laimīgi. Nepārtraukti katru rītu ārprāts. Nu, Elvi, tu taču jau esi pieredzis agri celties, es ceru. Tas gan. Nu jā, bet faktiski mēs esam pietuvojušies tam svarīgam mirklim, kad mūsu raidījumā iesaistās cilvēki, kas liekas, nu jau cik man atmiņa neviļ, parasti ir tie, kas savāc visvairāk jautājumus, visvairāk dažādas. Spridzinātāji, nenoriedzam. Tie ir, protams, ārsti. Ārsti. Un šodien mums ir ārsti pārstāvēti ne pa jokam diži, gastroenterologs Anatolijs Danilāns, kardioloģija vetamintāli, neirologs un akupunktūras ārsts Raimonds Pūksts un ģimenes ārsta Inga Zemīte. Nu, aplausi mums visiem un viņiem īpaši. Ģimene, varbūt jūs varētu pārsēties šobrīd tur, jā, tie pie ārstam. Inga, labrīt! Labrīt! Pūkstakungs, labrīt! Labrīt! Danilāna, profesors, arī labrīt! Labrīt! Un Mintāls kundz, labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, lūk, jūs dzirdējāt visu mūsu šīs dienas garo raidījumu. Mēs varam secināt, nu, ka esam gana zaļi domājoši, strādīgi, dārzā vismaz, jā. Mēs rūpējamies par savu ārējo izskatu, un ļoti iespējams, ka pie jums mums vispār nevajadzētu nonākt. Vai... Dārstiem, es domāju. Jā. Tā varētu būt, vai tomēr mēs maldāmies. Jā, vai ir kāda cilvēka grupa, kuru tomēr, nu ja ne gluži neslimo, tad vismaz slimo mazāk? Tā nevar būt, jo šajā plašajā pasaulē bez cilvēkiem vēl ir baktērijas, vīrusi, stress, radiācija, un tas viss organismu ietekmē, un gal beigās izlieto viņa resursu, un mēs ārsti esam tie, kas viņus atkal palīdz pareizi virzot, sakārtot, salikt atpakaļ, un cilvēku palaist atkal laimīgajā viņa dzīvē. Nu, es domāju, ka ir tādi cilvēki, kuri nenāk, bet vai viņi neslimo? Gan jau no senatnes ir vienmēr pateikts, ka profilaks ir vislabākais. Tātad tie, kuri profilaktiski nāk, tie vēl labāk. Nu, ko mums sirds ārsti saka? Jau sen teikts, ka patiesībā, ja cilvēkam būtu salikt viņu fizkultūru, slodzi un pareizi ēšanu, tad viņš varētu ļoti ilgi dzīvot un neslimot. Un nenāk pie ārsti, ja? Līdz ar to? Jā, varbūt arī nenāk pie ārsta. Pilnīgi piekrītu, mums labāk būtu, ja cilvēki nenāktu pie mums. Es būtu ļoti laimīgs. Diemžēl tā nebūs. Danilāna kungs vetā ar taisnību. Nē, būs slimi cilvēki, darba mums netrūks, es man nav ne mazāko bažu. Bet pie ārstiem labāk nenāciet. Nē, tomēr gribu aicināt nāciet, ļoti mīļa nāciet. Saulēcīgi, jā? Saulēcīgi nāciet, slimību var pamanīt, dažreiz nevar pamanīt, un to tikai profesionāls palīdzēs, un mēs jums centīsimies to darīt. Nu, jūs pietuvojaties... Daudiem tas nebūs varbūt vajadzīgs, bet nekas ar labiem cilvēkiem parunāt, arī veselīgiem cilvēkiem nekāda vaina nav. Nāciet pie ārstiem. Jūs te pietuvojāties vienai tādai lietai, ko mēs ar Elvi arī vakar debatējām. Nu, kāpēc tā ir, ka tomēr ļaudis, nu, nemācās ne no svešām kļūdām, ne no svešām uzvarām. Nu, Āpjus tiem pašiem grābakļiem nepārtrauktas. Lai cik mēs runāt raidījumā, kā labāk dzīvot, noteikti būs klausītājs vienalga, kāds aizies uz pīpēs. Un pat, ja viņš būs dzirdējis, viņš mums iebildēs. Jā. Nemācīsies noteikti, un tur jau tāpēc ir bija labs novēlējums vēl 50 gadus stāstīt bez mitas, un tikai tad varbūt kaut kas sanāks, bet es neesmu pateicis kaut ko svarīgu. Es gribu pasakīt jums jubilējā sveicienu. Paldies, jā. Ziniet, kas man patīk, ka jūs sviniet 3 dienas.
nedēļa, bet vecums ir tas 10 gadu un 3 dienas. Tā. Jā, tas ir trīs dienas. Daudz mums to cīpa šodien. Un vēl pateikšu, es vienu reizi televīziju skatoties dzirdēju tik kuplus aplausus, kuru negribēju mitēties, kā šodien dzirdēju, kad mēs sveicām Loretu. Tas bija kādreiz kongresos, partijas kongresos. Viņi sāka belst, vai ne? Profesori, es jūs pārtraukšu šobrīd. Es teikšu, šeit neviens neko nemēģināja. Ārā nestāv trīs cilvēki ar revolveriem un nenošaus jūs, ja jūs izies tārā, nebūs aplaudēs. Tas bija no sirds. Ne, protams, es tikai salīdzinu, ka šoreiz ir pilnīgi cits cēlonis šiem apvalsiem. Toreiz kaut kādas stulbas bailes. Vēl ne, mums mīlestība, mums tikai mīlestība. Mums tikai mīlestība, bet es tiem citiem daktariem gribu uzprasīt, varbūt jums ir versija, kā izvairīties no, kā Elis teica, grābakļiem, uz kuriem ļaudis kāpj un kāpj, nu tak viss ir izrunāts un viss ir zināms. Nu, man liekas, ka ir jāiemācās sevi mīlēt un sajust. Maz bērni jūt, ko viņam gribās, ko viņam vajag, vai viņam jāskrien, vai jāēd ābols, vai jāzīmē uz tāfeles. Man liekas, cilvēkam vajadzētu nu, tā kā apstāties un sajust, ko viņam īsti organismam vajadzētu. Dakter, bet jūs esat viena no tām nu, populārajām, teiksim tā, pieprasītajām sirdsārstēm. Sarpuma iznīcinātājām. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka dr. Mintāle mūsu raidījumā kā labāk dzīvot iznīcināja cepuma industriju Latvijā pēc būtības. Ā, industrijas iznīcināja, nu skaidrs. Vai jums pašai izdodas un kā jūs skatāties uz saviem kolēģiem, nu ārstiem pašiem izdodas sekot visiem tiem labajiem padomiem, ko viņi dod mums? Nu kā kuram ārsts arī ir cilvēks? Un jūs? Es ceru, ka man izdodas. Jā, es cilvēks esmu, jā, bet es ceru, ka man izdodas. Nav jau viegli, es vienmēr saviem pacientiem arī stāstu, ka veselība tas ir smags darbs, bet tas ir savā labā. Ir kāds, nu, mazais solīts, tas teiciens ir kāpēs dziloni maziem kumosiņiem. Un, nu, kurš tas mazais solīts varētu būt, jūsprāt, ar kur varētu sākt to ceļu prom no grābekļa? Es domāju, pirmām kārtām, un lai labāk dzīvot, ir jāsaprot, ka mēs dzīvojam stereotipu pasaulē un pieņēmumu pasaulē. Tas nozīmē, ka mēs labi zinām nu, tēzes vai principus, kā vajag būt, ka vajag trīs reizes nedēļā iet uz sporta zāli, 15 vismaz pusstundu iesvīst, tad būs organismam tas labi. Mēs zinām, ka nedrīkst pīpēt, mēs zinām, ka nedrīkst ēst cepumus, mēs zinām, ka vispār mobilie telefoni un sociālie tīkli ir slikti. Tur tad transtauts kāpjas iekšā, to esmu nedrīkst. Nu, LVZ, ka tu neatteiksies no cepumiem. Tur tā ne, un to mēs visu tik ļoti visi zinām, un tad, kad mēs visu tik daudz zinām, visu šos te priekšnoteikumus, mēs saprotam, ka mēs to nevaram izdarīt. Tāpēc, ka daudz. Viss ir tik daudz, un tad tu saprati, ai, šito es nedarīšu, un tad ieslēdzas kas? Ieslēdzas vainas apziņa. Un ko dara vainas apziņa? Viņa visu laiku uztur organismā spriedzi. Ko dara spriedzi? Viņa izsitā veģetīvo nervu sistēmu no līdzsvara, viņa tev sabēdz nervus, sabēdz sirdi, sabēdz miegu, sabēdz dzīvi, tu vairs nevar būt laimīgs. Un šie stereotipi, šie te priekšnoteikumi, es gribētu tiešām tomēr pateikt, ka vienai daļai viņiem nemaz nav tāda liela jēga. Labāk tu izdari, izpīpē to vienu cigaretu dienā. Un nejūties vainīgs, bet dari to apzināti, dari to ar saprašanu, ka principā drusku tu sev kaitē varbūt labāk nepīpēt, un ja tu to tā zini, tev ir vieglāk, atļauj sev darīt daudzas lietas bez spriedzes, un tu būsi veselīgāks un laimīgāks. Paskiet cits piemēru izņemot cigaretu. Nu labi, cepumu. Labi. Cepumu, un iet agri gulēt. Tajā raidījumā. Super. Tiešām? Jā. Vēlreiz jā, nu Elvis tagad bildinā, jā, ideāli. Jā, ideāli. Es gribētu teikt tā par tiem grābekļiem. Cilvēks alā un šodien un vēl viduslaikos ir viens un tas pats. Mainās tikai tehnoloģijas. Un apspalvojam daudz un principiāli, un principiāli es īsos vārdos pateikšu, ir viens tas labs ķīniešu teiciens. Cilvēks kļūst slims tad, kad viņš atraujās no dabas. Viss tas, kas šodien skanēja, bija tieši uz to arī veltīts un vēl vienu labu lietu pateica mūsu lieliskais dziedātājs, ka viņš ir pašpietiekams. Un tieši to es arī gribēju teikt, ja cilvēks, kurš ir pašpietiekams, uz grabekļiem nekāps. Nu. Labi, šobrīd ieturēsim nelielu tādu pauzīti, jo mums ir piezvanījusi vēl viena klausītāja. Labrīt no rīta. Labrīt. Man ļoti gribētos pie iespējas pateikties rādio ļaudīm par ļoti daudziem interesantiem raidījumiem. Jūs ne tikai man, bet ļoti daudziem cilvēkiem palīdzat dzīvot, lai jums ilgs un sakarīgs laimīgs mūs. Paldies. Mūsu nēteris, paldies. Paldies, jā. Jā, bet... Domāju, ka mēs varam aplaudēt. Jā, tiešām, tādu jauku novēlējumu.
Bet es atkarim pustam gribēju vēl tomēr vajadzētu par to celšanos un gulētiešanu, jo es dzirdēju, tas gan nebija raidījumā, ko es vadu, ka jūs esot teicis, ka agra iešana gulēt un agra celšanās. Es teicu, bet pats arī rīkojas. Jā, darot brīnumus. Tad, jā. Nu, kāpēc? Es vienkārši sekoju jau Ķīnas ķeizaru, piemēram, jo viņi gāja gulēt 9:00 un 3:00 no rīta viņam jau bija pirmā pieņemšana. Pēc 6 stundām? Jā. Nu, pie taktera pukstu var pierakstīties 4:00 no rīta ātprāts. Nē, 4:00, ne, 7:00. bet nu kur tā maģija? Tāpat 6 stundas sanāk. Tad jūs ejat... Rīts ir kaut kas fantastisks. Rīts tikos jūs pats ejat gulēt? Nu, 10:00. 10:00 un celties 4:00. Nē, 5:00. 5:00. Tā jau nemaz tik ļoti agri nav. Nav, tā normāli, es tā domāju. Bet sakiet, tas ir kopā jums. Vai visu šo, nu, teiksim, postulātu ievērošanu jūs dara vairāk vai mazāk laimīgus? Kā? Pašiem. Kā jau es teicu, es tos postulātus ievēroju par tik, par cik es pati jūtos komfortā ar viņiem. Līdz ar to es dzīvoju. Nu, es negateiktu, esmu ļoti pašpietiekama, es esmu ļoti tāda, jo tāda postulēšana atkal savukārt ir mazliet, nu, pār, nu, tu esi tā kā ieņēmis pozu, ka tu esi pašpietiekams. Es neesmu ne pašpietiekama, nekāda es esmu tāda, kāda es esmu, varbūt no malas tas izskatās, ka es esmu pašpietiekama, bet es nepieņem to, jo tad man ir visu laiku šī poza jāturpina it kā, un tas man ir kā, nu, varbūt rīt man būs cits garastāvoklis. Man liekas, ka mēs tā kā drusiņi laikam palikām pusceļā ar to rītu, un kā tas rīts dar laimīgi? Nē, atbildi ļoti vienkārši, sekojiet saulē. Tieši tā, paskatieties, cik fantastiski, mierīgi dzīvo lauku cilvēki. Viņi ceļās uz sauli un principā iet ar sauli arī gulē. Jā, es gribu piebilst, es dzirdēju manu mīļa cilvēka vārdus, ka cilvēkam ir pavēlēts būt laimīgam. Bet tas nav skarbi? Nē, tas ir labi, pareizi, bet es esmu gnīda. Haralds to teica, pienākums. Haralds Burkovs, labo pienākums. Pienākums, labi, ok, bet es gribu būt gnīda kā vienmēr un gribu labot. Kašķis. Cilvēks ir radīts būt laimīgam. Mīļā, mēs esam radīti būt laimīgam. Un ja es esmu laimīgs, ja es mostos no agri no rīta, mosties un dzīvo, bet es esmu laimīgs, ja man ir vakarā ļoti labi, nu, labs seks vai kaut kas cits. Es, protams, jūtos tādā, tad es varbūt tā ilgāku laiku palieku augšā vakarā. Jā, sakoju mēnesi. Ja? Es gribu atvainoties te, ka mums no lielas kaudzes diviem bija vecais telefons. Un es dzirdēju... Tas jau bija tieši brīnums un pozitīvi. Nu jā, labi, paldies, bet es dzirdēju arī drusciņu pa vārdiņu štokskritumu, un es jums pastāstīju. No. Štoks man ir rokā pie cepures man zviets, sirds vēl ir jaunā un dūša tā kā miets. Klausies, kas ir vārdam štoks tieši likts? Ļoti labi aplaudēs, jau vienu piesmu dabūjām. Tas, ja nemaldos, ir ģermānisms, līdz ar to Latvijas Radio 1 ētrā nav labi lietojams. Nu tā, jā. Nu, es par to... Vispār varam. Labs. Un par to laimes formulu es vēl, jā, daktarēm Mintālai arī par to laimes formulu gribēju pateikt, jo mēs te trīs dzirdējām. Par laimes formulu. Man liekas, kad ir jābaud dzīvē viss, kas mums ir dots, jāsaprot, ka mēs paši daudz ko dzīvē varam mainīt un paši priekš sevis radīt. Un beigās tā labā sajūta, veselīgā laba sajūta, man liekas, tas ir tas, kas ir svarīgākais, lai gūtu daudz un dikt vēl. Labi, paldies. Jā, un kāpēc es par to laimu prasīju? Izrādās, ka Hārvardas universitāte jau kaut kad 20. Gadsimta 30. Gados bija sākuši pētījumu. Un šo pētījumu turpina vēl joprojām. Viņi izvēlējās divas grupas. Viena bija Hārvardas studenti, un otra grupa bija... Nē. Joks. Bija New Yorkas, Brukliņas pašpuikas. Vienādas grupas. Un tad viņi sāk visu šo 75 gadu laikā pētīt, kas cilvēkus dara šos vīriešus, dara laimīgus. Vīrieši, tikai vīrieši? Jā, tikai vīrieši, jā. Viens no viņiem pat bija kļūst par Amerikas Savienoto Valstu prezidentu, un kā izrādās likteņi, viņiem visdažādākie. Citi gāja uz leju, citi gāja uz augšu, nebija absolūti nekādas atšķirības, vai viņi nākuši no Brukliņas vai jau Harvardā studējuši. Kā jūs domājat, pie kādiem secinājumiem viņi nonāca? Principā profesors jau gadrīz bija jau ticis. Ja, nesaka tagad, ja tā kā vīriešu dāmas piedodiet, tad vīriešu versijas. Kā jūs domājat, kāda bija tā atbilde pēc 7. Kas ir laimes formula? Ilgstošā pētījuma, kas dara cilvēks laimīgs? Kas tev par daļu grupu prasa? Jā, grupa, kas par daļu? Seks? Seks, labi. Pašpietiekamība. Pašpietiekamība. Es šobrīd ir ziema un...
Tā kā Haralds pieminēja uzreiz to Oksfordu, es uzreiz paliku tajās laivas sacensībās, nekādu laimu vairs nesam. Māris Olta, laivas sacensības, jā? Labas attiecības. Labas attiecības, Jānis Brizga. Darīt to, kas pašam patīk. Jā, Normunds Norkārklis, nu, kur te mums tev... Haralds Burkovskis, Haralds, tiešām gribētu to tādu cilvēks laimīgs. Kas dara cilvēks laimīgs? Tevi, tevi. Mīlestība. Mani. Mīlestība, labi. Nu jā, ilgi gulēt. Haralds Burkovskis, ilgi gulēt. Kārtīgi, ilgi gulēt. Jā. Riktīgi ilgi gulēt. Jā. Jā. Atzīstos. Arī darīt to, kas patīk un mīlestība. Mīlestība, jā. Un tad pēdējā atbilde. Nu, es teiktu, D vitamīns un tie endorfīni dar cilvēku laimīgu. Nu, principā, mūsu eksperti, gandarījums, nē, negluži, tomēr mūsu eksperti, kuri ir citās jomās eksperti, viņiem daudzējādā ziņā taisnība, arī tas pats seks, labas attiecības, kā izrādās, gan ģimenē, gan ar saviem draugiem, gan kolēģiem, tas kopumā rada to efektu, ka cilvēks var gan ilgi dzīvot pie labas veselības, sasniegt karjerā absolūti tādas augstumas, ko varbūt citādi, to nav vispār iespējams izdarīt. Komentāri. Nav komentāri. Nav komentāri. Nav ko teikt. Es domāju, ka mēs visi esam dažādi un mūs katru darīs kaut kas drusciņ cits laimīgāk. Vienam tās būs attiecības veiksmīgāk. Tas ir atkal cits jautājums. Es domāju, uz to vienu pētījumu mēs varam piekrist jā, ka okay, viņam ir kaut kāds pamats, labas attiecības. Tas ir perfekti un 80% cilvēku darīs laimīgu labas attiecības. Bet būs kaut kādi 20, kam tas būs mazāk svarīgi un viņi būs laimīgi citur. Tāpēc nu, neliksim visu zem vienas cepras un ļausim katram būt laimīgam tur, kur viņš jūtas laimīgs. Ir arī cerības tiem, kas kašķi pūžņa. Jā, nē, es domāju, es piekrītu lielākajai daļai, tomēr ir svarīgi labas attiecības un piebildi tāda, ka mēģiniet tā vairāk izvairīties no garlaicīgiem cilvēkiem un tad jūs būsiet laimīgi. Paldies, mēģināsim izvairīties, jā. Nu, Eli, man jāsaka, tas ir labi skanēja. Mums ir labas attiecības, mūsu raidījums ir laimīgs, bet principā, es sapratu, ka tur ir jābūt labām attiecībām no ar visiem, ar cilvēkiem kopumā, būt ne tikai ar bērniem. Vairāk dzīvē, laba attiecība, jo labāk. Bet, man liekas, ka atsevišķās dzīves situācijās, atsevišķās karjeras situācijās, pietiek dažiem cilvēkiem. Ar labām attiecībām, ar cilvēku, piemēram, kam ar vienu cilvēku, pieder, ar vienu cilvēku. Tur tāds Steinveis uzrakstīts, jā. Redz, piemēram, es varētu tagad Agnesē Rakovskai prasīt. Agnes, labrīt. Labrīt, tas ir viens, un otrs, nu, vai var būt tā, ka reizēm pietiek ar labām attiecībām ar vienu cilvēku, piemēram, ar labām attiecībām ar Raimondu Paulu? Vispār jā, laikam pietiek uz kādu brīdi, bet cik zīmīgi, ka šodien jūs runājat par šīm attiecībām, un es tieši šodien braucu pie jums ar tramvaju, un es tieši domāju par attiecībām, par to, cik ļoti svarīgi ir, ka tavu blakus ir šeit cilvēks, tev atbalsta. Arī tramvajā, ja? Arī pat tramvajā, un svarīgākais, protams, ir šis ģimenes faktors, ka ir mamma un ir tēts un ir ģimene, kas neskatoties nav uz ko vienmēr ir tavu blakus, un vai tur ir Raimonds Pauls, vai viņš tur nav, bet tavu ģimene ir vienmēr tavu pirmie fani un atbalstītāji, pēc tam jau ir draugi un cilvēki, kuriem vienkārši gribas, jā, darīt kaut ko kopā ar tevi. Jā. Tas ir attiecība. Nu, mums šodien gribētu darīt kopā ar tevi, tev otrā pusē, mēs taču atbalstam tagad Agnesi, lai viņi dar kopā ar mums. Vai ne? Lai tu nodzīvi. Un pils, paldies, ka piekrīti atnākt uz mūsu dzimšanas dienu. Un šodien, laikam, mīs, es nezinu, kā... Būs, dziesmiņa būs. Dziesmiņa būs, jā. Ok, labi. Labi, Agnes Ratkauska. Ir tik grūti piecelties. Ja te nav uz kādu atspērties, lai es nāku, kad viņu atstāju, pasaulē, ko kā tas iet uz Un jauna zvaigzne kaut kur iedegsies Visi vēja mostas tavā pusē Manā pasaulē tu vienmēr smaidu pusē Kāpēc tu klusē? Tev vēl ir laiks, ka tev vairs nav nekā Tev vēl ir laiks, tik dzīvi dzienvidā
Šīs bija raidījuma Kā labāk dzīvot 10 gadu jubilejas svinības. Tiešai ētrā Latvijas Radio 1 pirmajā studijā. Pirmajā studijā ar lielo koncertu plīdeli, pirmajā studijā ar daudziem viesiem, miļiem un jaukiem pirmajā. Paldies jums, paldies! Un ar šiem viesiem noteikti mēs vēl tiksimies arī radio ēterā nevienu reizi vien. Es vismaz esmu par to pārliecināts. Jā, nu, paldies, miļie klausītāji, ka jūs klausījāties, paldies par jaukiem apsveikumiem. Turpiniet klausīties mums arī turpmāk, šeit mūs gaida jau vismaz divi kliņģeri un pāris tortes. Un puķu klēpi un zaļumu, paldies visiem, kas to sagādāja. Ai, Elvi, paldies tev arī, Elvis Jansons, brīnišķīgs ēterpartneris. Protams, arī Loretai Bērziņai, protams, vislielākie sveicieni vēlreiz. Sveicieni arī Girtam Bišam, ko mēs mūžīgi aizmirstam. Viņš ir mūsu, tas mūzikas izvēlētājs. Jā. Viņš ir patiesi mūsu skaņu režisors, viņš ir cilvēks, kas darina visus, kā labāk dzīvo džinglus un visas mīļās muļķības, kas atskan ēterā montētā veidā, tas ir Girta Biša roku darbs. Kā arī Augustinam Bellēm, Mārim Lācim, Jānim Raitumam un arī Aivaram Cānam. Aivar, tas bija mūsu tagad, kameras vīrs, operators šodien, kad mēs esam redzami. Paldies tā. Visiem. Paldies, un jau pirmdien atkal būsim tieši tajā pašā laikā un tieši tajā pašā vietā. Un atkal 9:00 un apmēram 5 minūtēs Radio ēterā, Latvijas Radio 1. Trešajā studijā. Visu labi. Atā!